Kaspars atvainojas Briedim un Dinamo jauni spēlētāji. Klausīt. Ā, nu var būt kaut kas. Kaspars atvainojas Briedim. Nē, nu zinot, kā Gromuls liek visu. Dinamo jauni spēlētāji. Nu labi, Gromulu pēdējā virsmas uz pārējā. Bet tas ir 8. Baldies. Jā, sūdīgi sajūties, ne? Dingi, čau, labi vakar. Šoreiz viesi spēlēks Jurīšu Žigājos. Ko? Ā, es? Face of sejas. Mēs sākām tagad jau. Dvinskis un Prāvnieks. Oh, sorry, jūs... Es vienkārši nepazīstu, neskatos skaidrību. Atpakaļ vietā. Nu nē, mūsu draugi, mūsu čomi bieži pavelkam uz zoba viņus. Es nedzirdēju. Tu arī neskaties, jā. Nu mēs draudzīgi un cilvēki darbojās jau ļoti sen, jā? Face-offā par hokeju, par sportiņu vispār. Tūlīt par to parunāsim, bet pirmkārt iedzersim. Paldies, ka atnācāt. Ņam. Paldies, ka uzaicināt. Pirmais jautājums vispār būs... Jūs rābo sulis, ka... Nevis par face-offu, bet kā jūs iepazināties? Kā sākās jūsu... Dienā. Kā sākās jūsu... Kā saka... Dzīves, kopējas dzīves. Nē, angļu valodā ir tāds vārds... Brole... Nē. Lesk beigās. Bromance? Nē. Jā. Es esmu Bromance, jā. Tā bromance, zinu, jā. Kā jūs sākāt? Kā mēs iepazināmies? Es atceros pirmo reizi, kad mēs kaut ko filmējām. To es atceros. Atceries man? Nē. Paki tu jau tevi kādi pats jodzīgākais. Nē, mēs es domāju, spēlējām mēs... floorballs ar citu. Jā, pārējais, tagad es atceros. Tagad tas ir mērējās. Mēs spēlējām floorballu pret maziem bērniem un zaudējām. Un zaudējām maziem bērniem floorballā, pārējais. LNT tur mēs arī pirmo reiķi, bet čau Kaspars, čau Toms, jā, LNT bija raidījums, LNT brokasts, sestdienās, svētdienās, un viņiem bija, nu, tas bija riktīgi labs raidījums, jo tur bija, tas bija tagad uz mūziķi un aktieru, tu jau zini, nāk uz 900 sekundēm, vai ne? Agrāk viņi visi nāca uz LNT brokastiem, nu tas bija tāds tā kā... Tas pats principā bija tāpat. Nu, principā tas pats, jā. Tu cipēji patirgot ar seju. Jā, tieši tā. Viņiem bija kaut kas bija ar floorballu vai floorballu. Pasaules čempions Rīgā tuvojās. Tajā brīdī tu jau esi kaut kur televīzijā. Jā, es jau esmu televīzijā un viņš komentē. 16 gads, man liekas, kaut kāds, nu, plus mīnus 16 gads. Kaut kāds 15, nu, LNT kanāls vēl bija katrā ziņā un LNT brūkās. Es jau sāku strādāt pēc tam LNT 17. Gadā. Pareiz, tur LNT vēl strādāt. Tas bija vēl pirms tām, jā. Jūs esat paturēti no vecajiem laikiem? Mēs vēl neesam pats, jā. Nu, tā kā no LNT, no LNT palika uz TV3. Jā. Tu arī bija LNT? Bez... Viņš bija pirms manis! Čali! Tu arī televīzija? Viņš RTR skatās, viņš nezinu. Es toreiz Resija 1 skatījos. Tas bija tas laiks, jā. Bet nē, jā, mēs iepazināmies. Kas filmē to sižetu? Es neatceros. Neatceros. Varētu būt Agnes Šīrant filmē sižetu, bet varbūt nē. Un mums bija jāspēlē floorballs pret maziem bērniem un viņu mēs redzēsim. Viņu redzēsim cito šī, kaut kur internetā viņu ir tas sižets. Viņu var uzmeklēt droši vien, jā. Jā. Nu labi, jūs pirmo reizi viens otru iepazināt tajā brīdī? Tad mēs aizgājām projām, mēs nofilmējāmies, darbu izdarījām un čil. No tā, tā. Labi, jā, kā nāca doma par face-off? Nu reiz, tur stāsts ir vēlāk. Tur stāsts ir vēlāk, jo kā mēs sākām strādāt, nu īstenībā nebija tik ļoti, ka no manis, jo mēs sākām strādāt. LNT sāku strādāt 17. Gadā, un tad pienāca 18. Gada čempis, un mums vairs nebija raitiesība. Līdz ar to es paliku Latvijā, un tad Kasparam bija podcasts ar Barbaku. Nu, tā kā jā. Audio formātā. Un tad pienāca čempis, un liekas, jau davai uztaisam tur kaut ko pa hoķīt. Un tad mums atnāca vienreiz, atnāca otrreiz, viss baigi faini. Tad nākamais gads... Tu tad, man liekas, sāk strādāt uz Dinamo intervijām, ne? Es sāku strādāt kopā ar Sandu Ozoliņu, un es noturēju bišķi ilgāk kā viņš. Tu noturēsi ilgāk kā viņš. Jā. Šito Gromuls ieliktu virsrakstā. Viņš, kas pie Dinamo noturējās ilgāk kā Sandu Ozoliņu. Jā, un nu, tāpēc tam mēs uztaisījām vienu podcastu, otru kaut kā, es nezinu, kaut kā tas attīstījās. Bija fans. Jūs sākāt arī tikai for fun vai uzreiz kā tagad naudu gribējāt? Kāpēc naudu? Mēs vienmēr visu darām for fun. Visas lietas, ko mēs darām for fun. Labi. Nē, īstenībā, manā atmiņā face-off sākums ir palicis, mēs sākām janvārī. To es tā kā atceros, jo Toms atnāca, jau klausies, tu zini, es PC-fam taisu, Toms taisīja tādus kā... Big predictions, preview, tādīs jau kā... Preview, tādīs jau kā... Tas, kur mēs cilvēki tev vienīsti, ja? Tādus mazus, nu...
Nu jā. Jā, iespējams. Jā. Viņš taisīja tāds, un viņš atnāca pie manis, klausies, tu zini, es taisu tos vidīkus, viņi grib kaut ko vairāk par hoķīti, varbūt taisam podcastu par hokeju, jo te, to es atceros, jā, pirms tam tu biji nāc pie mums ar Barbaku uz par hoķīti, mēs tev aicinājām. Barbaks nu vienreiz nebija. Barbaks nu vienreiz nebija, mēs bijām divi. Tu viņu aizvietoji vienkārši. Ne, laikam, mēs es tev neatceros kaut kā. Ne, Barbaks nebija tāpēc, ka mēs ar Barbaku sākām rakstīt podcastu. Paga, Barbaks taču basketbola cilvēks. Paga, nu, tu nebija hokejs, tu biji vispārts. Dvīnska Barbaka sporta podcast, kurā Barbaks praktiski nebija, bet tur bija Kaspars Dvīns. Un bildē, ir, nu kā, Dvīnska Barbaka podcast ir Kaspars Dvīnskis. Tikai. Nu, jo Barbaks tikai viņš. Un tās, Dvīnska Barbaka podcast, kas? Ne, labi, tajā bildē, tajā podcastā bilde bija tikai manējā, tāpēc, ka kā, tas bija īstenībā Dvīnska un Barbaka sporta podcasts, man liekas, bija pirmais sporta podcasts Latvijā. Mm. Tas noteikti bija pirmais sporta podcasts. Bet tikai audio formātā bija, ja? Tikai, jā, jā, tas bija tikai audio formātā, jo es, nu, es baigi ilgi klausījos podcasts. Barbaka nevar rādīt, viņš tāpēc vēl esmu rādījus tādā. Bet viņš taču kandidēja vēlēšanās. Jā, tur bija veco kolēģi clash. Tur bija veco kolēģi clash, gan jau parunāsim par to. Bet tā bija, kāpēc tā bilde bija? Jo tā, kad mēs aplaudojām pirmo audio failu, nu kā pilnīgi nemazākās nojausmas, mēs iTunes to darījām, nemazākās sajēgas, kā to izdarīt. Un tur, nu kā, obligāti prasība, vajag bildi. Es no datoru aplaudoju, vajag bildi, skat, kāds bildes man datorā ir, man ir viena bilde datorā. To bildes arī aplaudoju, tā viņi tur, jā. Es nezinu, cik mēs ilgāds. Nosaukums bija jau face-off? Vai... Nē, nē, tas nu mums ar to. Tā arī saucās podcast. Nu, jā, es saku, pirmais podcast bija Dvīnska un Barbaka sporta podcast. Bet tu zini, ko tu sagaidzi? Viņš jau tagad aiķūnas. A tāda lieta kā kreativitāte tev tajā laikā nepiemita? Tu gribi, mēs tev izstāstīsim, kā face-off nosaukums atnāca par kreativitāti. Droši. Bet, nu jā, mēs bija mums ar Barbaku tas podcast, Toms nāca kā viesu, un es to atceros, ka Toms atnāca, kad klausies ir BCF, viņš tā kā ir gatavs kaut ko bišķiņ samaksāt, ja mēs taisīsim par hokeju podcastu, un tad davai taisam augšā mēģinam. Un tā sākās face-offs. Tas bija janvārds, bet es nevaru atcerēties, kur gadu varētu būt 18. 18. gada janvārds. 18. gada janvārds. Tad jums 4. 5. Tūliņ būs 5, jā. Wow. Bet četri paga, sezonas, bet tas nav tik... viena bija divu gadu. Bet tas nav tik, es sāku to ar vlogošanu, sanāk, es 18. beidzu karjeru. Es sāku, laikam, 18. beigās vai 19. sākumā. Aha, nav tik tālu arī. Jums spēlē futbolu. Jā. Bet man likās, ka jūs jau sen. Sen. Tas nav tik sen. Es domāju, ka jums kāda sezonas astoņas. Mēs teļukā un vispār darbojamies jau diezgan sen. Jā, ot pastāstiet man, kā vispār tiek televīzijā? Nu, kā? Gatu. Caur gultu? Nē, nē. Nu, nē. Jā, bet tu kā, piemēram? Nu, kā tu? Uzrunāt, sludinājums, kas kā? Nu, man personīgi bija tā, ka... Nedomāju, es negribu, es vienkārši man interesanti. Nē, es tev tagad stāstu, kā tas bija. Nu, tas bija, es beidzu vidusskolu tajā gadā. Rīgā? Rīgā, jā. Un man bija sirds lietas, man ļoti patika. Es ar kaut kādas tur blodziņas biju uztaisījis vēl pirms tam vidusskolā. Nu, sporta žurnāls, tas viss tas un tā. Bija ideja iet uz to. Vai iet uz viesmīlību nozari. Nu, tur bija viena augstskola Šveicē, ko es biju noskatījis, baigi lielas, baigi skaists, baigi forši, tikai baigi sālīt. Bet es paralēli jau tajā brīdī strādāju vienā viesu namā, un reizē, tieši, kad es strādāju viesu namā, es ieradzīju, ka ir LTV hokeja komentētāja konkursa. Mm. Tā kā hokeja sirdī tur jau no mazas kājas, un akstījies, ka komentējies tur skolā jau arī no bērnības bija. Tā kā, paši jāpamēģina, tur mikrofons kā reiz bija, austiņas bija, nu, uztaisīs. Aizsūtīja, jā? Aizsūtīja, un tad bija pārsteigums, viņiem diezgan patika tās. Sports žurnāls tik laikam ir tā vieta, kur vajadzētu tomēr bīdīties tālāk. Un tur bija kaut kādas pāris kārtas jāiztur, tās izturēju, un... Jā, tā jau bija HK Rīga 2010, ne, 11, 10, 11 gads. Tas ir kreizīs stāsts, jo tu nereāli jauns sāki komentēt Latvijas televīzijā. Nu, es pabeidzu vidusskolu, un tad uzreiz, ar Māri Rīmeni uzreiz jau bija, kā saka, skola rokā. Pirmā pārēja kopā ar Māri Rīmeni. Māri Rīmeni, ar Latvijas bobsleja komentēšanas leģendas, gribētu teikt. Nu, vispār leģenda. Viņš nesen par PPK panorāmā stāstu. Jā, es domāju, es redzēju. Es par PPK stāstu panorāmā. Nu, jo Māris Varpakovskis bija atnācis uzspēlēt. Es neieliku tajā vakarā, man arī bija ziņas. Es neieliku. Atbrauc, kā tas? Melderis. Kurš neko viņš par... Ko es tad daru? Es jau biju domājis, braucu uz Rīgas metas spēli, ja kādus filmēt.
Man kolēģi pierādīja, te atbrauk. Kas te notiek? Kas par līgu? Kas tad notiek? Džēra... O, Māris! Nu, bet Melderim, viņš aptver visu Latvijas sportu. Tad bet viņam ir labi, īstenībā. Man patīk, viņš tā... Viņš vīkendos, viņš patīk, šāds ir vīkendos. Jā, viņš ir advokāts, un viņš tikai viņš saka, ka viņš hobijs strādā tikai vīkendos. Tas ir hobijs viņam. Jo, nu, ar, īstenībā tā arī ir. Jā. Ar viņu bija tur tas viens, pasaka. Kad viņš latvieti Marko Regža... No, jā, viņam ir legionārs, un angliski ar viņu sāka... Halo, Marko! Un Marko sāka viņam arī angliski atbildēt. Tad neredzējāt šito? Tas bija kīts. Kaut ko es dzirdēju, ka Oļegs Rokinam bija līdzīgi ar krievvalodu vēl senos laikos, ka viņam arī kāds interviju krievis gada, bet viņš Oļegs Rokins. Nē, labi, bet tā, Zelta fonds ir sporta centrā HK Rīga spēlēt. Ā, kur Alseklim prasīja? Jā, kad prasīja treneru komentāru, bet tas bija ārsts. Es esmu daktāri, treners ir tu. Tas ir no Zelta fonds. Tu prasīji? Es nē, tas nebija, es nebija, tā nedarīt. Par Faceoff vēl mazliet droši vien skatās. Jums bija tāda saruna kādreiz par tā kā radās par šitādām tēmām? Stāstījāt kādam jau? Kādam stāstījāt? Mums arī. Gromos arī saprata tikai, kā tas notika, viņš pats nezināja. Jo tehniķi arī nebija sākumā, īstenībā, labi par to Faceoff. Jā, nē. Pašu sākumu. Tu prasīji, nu kā, Toms pasaka. Taisam podcastu. Davai, taisam podcastu. Mēs satikāmies ar Beceifu, mēs satikāmies ar... tas bija tavs čoms, aizmiršu tagad. Sākumā atceries, bija jā, no sporta ziņas. No sporta ziņas, kā bija vārds? Ok, labi, čoms nebija. Čoms, ko saka. Nē, un zikā, mēs tad sākumā sakam, no kēnu tur audio un tā, un tā, un arī kāpēc, tad, kad Toms nāca par hoķi runāt uz Dvinsku un Barbaku podcastu, kāpēc Barbaks nebija, tāpēc, ka kā mēs rakstījām LMT montāžā, kur bija divas izējas miķiem, jo tad jau mēs vienkārši, nu kāds kaņas pults, un trešās izējas nebija, trīs cilvēki nevar runāt, un tas arī bija, un nu, mums bija taisam audio, nu tā kā taisīsim audio podcast, viņi saka, nē, mums vajag video, Džeki, izdomājiet, kā dabūsiet video, tipa, labi, izdomāsim. Un tajā brīdī Rihards Zēls no Saunas piezādās. Jā, nu viņš... Mēs jau tajā stāpā sākām. Jā. Mēs tur, sākām. Tur man bija tavs gājiens sākums. Jā. Inspire tajā. Jā, inspire, jā, kas ir tērbats un lāčsplēš krusts. Gājām pie Rihards Zēļu sākumā, filmējām. Un... Rihards, apsveicu, tu iesoļoji... Jā, laulības ostā. Jā, laulības ostā. Tur gan iepald laikam. Nu, ja tā ir osta, tu viņi iestūrē. Nu, jautājums, cik ziļa? Kādam jāstūrē. To sieva dara. Bet, un, nu kā, pirmā epizoda mums, pilota epizoda filmēsim pie Zēļiņas Pairdā. Un nav ne nosaukums nekas, un Rihards, nu, labu gribot, viņš ir atradis, ieguglējis pa hokeja tēmu, uzlicis uz ekrānu kaut ko fonā. Un tur bija aptuveni tas logo, kas mums arī tagad, nu, tehniķi viņi ir modificējis. Jā. Bet, nu, divi džeki Faceoffā. Tā kā iemetienā Faceoffā mēs. Ejo, varētu Faceoff saukties, ne? Jā, davai saucam par Faceoff. Aivar, tu saproti, kā viņiem viss notiek? Mēs šeit, vat šis pat gals stāvēja tur, mums visa lapiņa bija nosaukumos, vat šitā jūs... Stāv... Es joprojām nožēju, ka jums bija krievi par futbolu, bija tā versija, ko es tādā. Krievi runā, krievi runā. Ai, kā varēja būs. Tas varēja tā aiziet. Veču, bet kāpēc ne latviski? Iemetījums tas. Jā, starp citu. Nu, vajag kaut kā brutāli. Es domāju, ka tad būtu sarežģīti. Tur būtu arī aliņš varētu iederēt labi. Jā, mēs tad, kad tajā pašā... Melgāt par sportu, jo tev. Tad, kad tajā pašā Latvijā bija pasaules čempis, un mums bija viens projekts ar LMT kopā un ar dziļu violets. Atceries? Akropolē filmējām. Nu, tieši uz pasaules čempis. Tas arī bija interesanti, kā tur viss tika izbīdīts. Bet mēs viņiem piedāvājām, kā iemetījums kopā ar dziļu violets. Viņi noērēja. Baigi kaut kā sastrisojās. Viņi noērēja. It kā visā latviski tā dzīve violets, latviski tā, nu, it kā. Es zinu, ka ir līdzitējiem tā spēle, kad katreiz pasaka iemetiens, tad ir nu, kaut kādi mazie šotiņi. Kā jūs jūtaties uz šitādā trešīgā, jūs tur pa studijām, jums viss tā pa nopietno? Tu neesi bijis pie mums uz Faceoff tagad. Jā, un neesmu ar Richard Lūdzu, viņš ļoti cenšās. Nē, šeit ir ļoti zolīti. Šeit ir ļoti pieklāk, šeit galīgi nav trešīgi. Jā, tam ir trešīgi. Galds varēja būt stingrāks, bet tāpēc vispār jau normāli. A kas, kas, pramdi, kas tev ir pret Džokerītu? Kas tev ir pret viņam? Kāda Džokerītu? Es ierakstu YouTube'ā prāmnieks, pirmais ir tā Džokerit hujokerit. Pizdiec vienkārši, kā šis tika, ka Aivars ieliks kā vienmēr. Mēs sakam, Aivars ieliks, un Aivars neko neliek. Džokerit. Hujokerit, jā. Ot, šitā, jā. Bet šitā jums kolēģis pateica vienreiz. Bet kā šis trāpīja? Tur viss tās nāc. Nē.
Es īstenībā neteicu, man nebija nekas pret viņiem. Es citēju vienu no kolēģiem. Tas bija citāts. Tas bija citāts. Tas bija buguļu citāts. Tas bija buguļu citāts. Viņš bija. Jā, arī bija. Ciemās bija. Jā, tas, jā, nu jā, vienmēr sakot, tas bija citāts. Un mums bija tieši izslēgšanas spēles KHL. Un man jauns kolēģis tajā sezonā bija, kur es atļaušu teikt, es skoloju. Jā. Bet balss bija, es neatpazinu tajā video. Nekārši Masaļskis, tur bija blakus, jā, mans kolēģis, un es viņam stāstīju par atgadījumu, ka nedrīkst pārcensties ātri teikt Helsinku Jokerit. Tāpēc, ka Helsinku Jokerit, tas salīmējoties kopā stādāji. Tieši tā, un nelaime bija tāda, ka skaņinieks pārbaudīja skaņu tajā brīdī. Jā, jā. Es to nezināju. Parasti tā nenotiek, bet nu, tā, tajā reizē sakrit. Nu, es saku, stāstu visu čilu, un tur vēl Aivars Zahārovs nāca, viņš arī zināja to stāstu. Viņš reiz, o, tur pa gabalu. Viņš īstenībā, viņš pat, man liekas, sāka to stāstīt. Nu, es vienkārši viņam atstāstīju pie mikrofona. Un tad es sāku, un tas bija, goda vārds, 5 minūtes pirms spēles. Tam, sākās bija, spēle, jā. Man WhatsApps vienkārši. Bet tas arī, tas nebija. Tad es redzu, Kaspars atsūt, ej, jums nebija mikrofona, izslēgtās. Bet tas jau arī, tas nebija TV3 sporta kanālā, tas bija Goal 3. Streams. Jo, nu kā, piemēram, es nezinu, tu mājās, tev ir kaut TET televīzija, LMT vai vienalga. TET man ir, jā. Tev ir TET, piemēram. Tu skaties TV3 sporta kanāls, nu Goal 3 ir savu fīšu, vai ne? Un viņiem ir savi strīmi, kurus dažreiz palaiž ātrāk nekā teļukā palaiž signālu. Un okay. Nu, komentātājs jau to nezin. Kā tas signāls jā vietas strīmā. Nu, es esmu komentējis dažas reizes. Nu, bet ja tev skaņotājs saka, uztaisam sauns. Skaņotājs saka, uztaisam sauns. Bet ne tā jau ietāk vietas. Bet, tam nebija jāiet, ne tam, tā, tam nebija jāiet, tam nebija tur jābūt, bet tas tur nonāca. Bet šis aizgāja, nu, skandāli. Nē, nē, tā, tā, pirmām kārtām, uzreiz, citāts. Uzreiz, Aivaru Zahārovu un pajautājiet par Norvēģijas izlases futbolā un skandāliem un soundcheckiem. Nē, tas pat nebija soundchecks. Tad, jā, tur kas tur bija? Nē, es neatceros. Es neatceros, tāpēc es saku uzaicināt. Nu, Žiga lamājies, viņš viens spēle, kamēr es un nolamājies kārtīgi. Nē, zin, kā, nu, es saku, pirmām kārtām citāts tas bija, otrām kārtām es nepateicu, ka viņi tādi ir, nu, ko es arī nedomāju tā. Un tālāk jau, nu, kā, nu. Bet skan labi, nu. Nē, nu, tā var ātrumā pateikt, maz zin, ko es tikko, nē, es ātrumā kādreiz pateicu, ka man liekas pēc tam, šis reiz kaut kas baigi locīgi, bet okei, okay, neviens neko nav pieķērs. Bet jā, nu tad, kad pārtraukumā man zvanīja priekšnieks, tad es sapratu, ka, būs interesanti. Jā, labi. Bet labi, nu pateicu, nu kā, nu nekas jau nebija. Par Face-off es gribēju vēl pajautāt, mums bieži jautā šo jautājumu, vai ir? Bijis brīdis, ka mums jābeidz, mums neinteresanti. Tā, kad mēs pusotru stundu runājam, tad mums liekas, ka jābeidz ir. Vai kaut ziņām jāsteidzās, bet tā, ka pavisam beigu, nē, tā nu, nav projekts, domāts. Ne? Nekad nav bijis? Pagaidām nav bijis vēl. Mēs esam vienmēr pastāvuši uz to, ka nu, un tas īstenībā, ka šogad pietrūkst, ko mēs drīzumā ceram arī noorganizēt, ir lives, kad tu laivā un čato ar skatītājiem. Paldies pandēmijai. Paldies pandēmijai, jā, tas nebūtu mums. Jā, tu biši savācies, biši nekāds pandēmijai. Nedo, paldies, jo mums lives tāpat, tāpēc, ka nevarēs. Mums, ja nebūtu pandēmijas, nebūtu PPK live, un kas vēlāk izrādījās, ka ļoti cilvēkiem patīk, jo viņi jūtas, viņi var... Interaktīvi. Jā, apskaties, kā Twitch iet un griežāt. Es nezinu, kas ir Twitch. Cilvēks strīmo kaut vai spēlē un fonā. Nu, Grijāns, nu es zinu, kas ir tīši, bet es nezinu, kā viņš strādā. Nē, normāli populārs. Un īstenībā interesanti to paskatīties no malas, tā kā visiem iesaku. Bet, nē, tā nav bijis. Mēs runājam tā patās, un kāpēc gan to nedarīt pie iestākuma kamerā. Esat savā starpā, nu tā, normāli. Kas jūšies? Jā. Tā pa īsto man pat liekas, nē. Vienu reizi, viena epizode bija, kad mēs trietā kodām, es tu un Rihards. Ko darījāt? Dzērām, kodām, nezinu. Nu, raidījuma laikā? Nē. Kurš tā dara raidījuma laikā dzērām? Raidījuma laikā, nē, raidījuma laikā. Mēs Face-offā raidījuma laikā nedaram, jā. Ja ir ieraksts, jā. Bet es atminos, bija viena reize, kad mēs atpūtāmies un nāca jau rīti stundu. Un tad man likās, ka paliek nokaitāta atmosfēra, jo tad, kad es iedzeru, es palieku par mīlīgo lāci, bet viņi apmēdz palikt par alfa tēviņiem. Un tad viņi savā starpā... Un tad gribēja... viņi meklēja lielāko alfa tēviņu, man likās, bēc, tas ne tikai iet prūmu, ko man tagad darīt. Un es vienkārši notinot, labi, viņš darīs, atstāsim viņus. Ko viņš domā, kāds no viņiem man izpisīs tas alfa tēviņu. Tā es neiedomāju, bet... Labi, rītis, nu, pēc tam būs sazvanīšos noskaidrošu, kā tu esi beidzās. Bet nē, nav bijusi doma beigt, bet mums jau īstenībā, nu,
mums bija tā laime, kas, man liekas, izmaiņas jūs abrīnojam kaut kādā ziņā par šī raidījuma formātu, jūs aicinat cilvēkus. Jo man liekas, ka tie cilvēki, kurus aicināt vienā jaukā brīdī, beigsies. Tāpēc tas mēs nav viegli. Tāpēc mēs šeit esam, ne? Nē, jūs tie sen plānot jau. Mums māma kopēja, zin kā. Bet es atceros vienu reizi, kad tu man teici, ka tu viņu neaicināsi. Kāpēc? No, tu man pastāsti. Ja? Viņš neatcerās. Jūs to savā starpā runājāt. Kur mēs runājāt? Jā, jūs parunājāt. Mums bija, nu labi, mums jau tas sākums nāca baigi viegli un mums viss super smooth un mēs dzīvojām, kā man arī liekas, visvieglāk ir taisīt raidījumus par sportu. Tu dzīvo ziņu ciklā, un tas, kas ir aktuāls sporta pasaulē. Un mums bija tādā ziņā, nu kā, mums viss pirmās sezonas bija par un ap Rīgas Dinamo palielam, vai ne? Jā, mēs pēc tā nonāksim. Jā, es tā saprotu. Nu kā, bet mums bija arī nenormāli viegli radīt saturu. Nu, protams, tur četras spēles nedēļā. Četras spēles nedēļā. Toms komentē uz vietas arēnā, aiztaisu intervijas. Mēs esam ģērbtuvēs, mēs esam ar treniņos. Mēs esam visu. Treniņos. Mēs visu redzam. Nu, mums ir. Tā, nu, mēs esam tur un mēs varam piedāvāt. Jā. Tāpēc tagad šitā sezona, nu, man viņa vismaz ir bišķiņ tāda, mums tā ir sezona challenge. Tad arī nonāksim pie šitā, pie Rīgas Dinamo, jo jautājums man bija, centīšos atcerēties, kā ir, kā būs tagad bez Dinamo, jo to, ko tagad izstāstīji, tu saki, ka būs interesanti. Vai tiešām šeit arī mēs pieejam varbūt pie OHL, kas tur par līmeni ir, par ko stāstīt. Kā jūs vispār to redzat? Tu saki, ka būs inčīgi? Nu, jūs droši vien esat runājuši, kā jūs šogad strādāsiet, darbosieties, par ko runāsiet. Nu, parunāsim tagad. Jā, parunāsim tagad bez Dinamo. Nu, cik tas grūti, jo Kaspars jau pie, nu, pielika šim klāt tādu interesantu, ka zin, ir bažas. Man personīgi nebija bažas, jo tāpēc, ka hokejs mums vienmēr bijuši visur Eiropā. Un tagad pēc Dinamo mēs redzējām, ka jau ar Dinamo pēdējām sezonām, ka bija daudz ārzemnieku, viņi jau visu kaut kur aizbrauc. Un it īpaši tagad, kad pagājušajā sezonā sezona beidzās ātrāk un daudz arī atrast citas klubs, mēs redzējām, tur bija Zviedrijā, nezinu, negribu samaloties, tur 4-5 spēlētāji, vai ne, kas aizbrauc uz top līgu, ne, uz otro, bet uz top līgu. Somijā aizbrauc, atrada darba vietas, Čehija, Vācija, okay, visi. Un viņi ir daudz. Kaut kā viņi jau ir tā kā jāsaķer kopā, un īsmā iepriekš, ka bija Dinamo, viņi palika ēnā. Bet tu esi pārliecināts, ka jūsu skatītājiem, klausītājiem ir interesanti runāt tieši par spēlētājiem ārzemēm, nevis par mūsu lepnumu Dinamo? Nu, tur tas ir. Jā, un to es varu pateikt. Atceries to lepnumu pēdējās 5 sezonās? Lepnums bija atsevišķos vakaros, jā. Kad, bet arī, bet tas bija tas fenomens īstumā, kad visi saka, nu, viņi sūdīgi spēlē. Tieši tā, bet piecīgs vienu spēli, uzvar vienu spēli. Piecīgs uzlido debesīs, o, pasties, kā nostrādē. Bet, kā, nu, marketing, uzvar ir marketings, vai ne, un tā. Bet ne, nu interesējot mūsējās spēlētājs, nu kā, viņš jau grib zināt, kāda izlase mums būs pavasarī. Kurš spēlē, kurš ko var izdarīt. Vai tie 10 džeki, kas spēlē Čehijā, vai viņi ir gana vērtīgi, ka viņi tiešām tā līga ir tik laba. Kur ir labākā līga Eiropā? Kur ir vērts nonākt šobrīd? Nu, tu, ja tev ir miljonas temata, kurus izrunāt. Kāda Austrija? Normāli? Austrija, nu, tieši tāpēc es jautāju. Jā, arī Betsafe cilvēks. Jā, tāpēc es jautāju. Austrija ir viltīga, viņš ir labā komandā, vēsturiski ļoti spēcīgā komandā, jā. Bet tā Austrijas līga, viņi ir, nu, teiksim tā, līdzvērtīgas, spēkos līdzvērtīgas komandas, izvēl tu katru spēli ar clash un sišanās, bet no tās līgas tu vari aiziet uz Čehiju. Viņi ir zemāk par Čehiju, par Zviedriju. Nu kā, ir top līgas. Es daudz man pārmērk, es saku Šveica top līga, bet ir Šveica top līga, paskatieties spēles un ārzemnieks, kas tur spēlē, tad ir Šveica, Zviedrija, Somija, Vācija, Čehija. Tas ir top 5 nieks lielāk. Vācija augstāk par Čehiju? Ārzemnieki. Tur ir, nu tur ir finanses jāskatās. Klausies, es tagad par Rikardu Bukartu, mēs smējāmies ar Kristiānu. Nu kā bija atceraties mūsu draugiem Betsafe, kas bija pirmais hokejists? Induls. Indrišs. Un Rikards vēlāk viņa vietā, un es Kristiānu saku. Bet pagaidu, viņš ir tā kā vietā? Nē, nu kādu cancelos. Cancelos. Ar Indrišu pēc Krievijas gadījuma Indrišu cancelos. Pirmajā dienā visu no sastīkliem izdzēs. Un es saku, tas būs tāds prikols, ja Rihards vienalga saņemsies un aizbrauks uz Krieviju. Otrēs mēs skatās. Jā, bet to Rihardu es runāju. Mēs Rihardu pazīstam. Nē, tur bija tā, ka viņš saka, es negribētu nekādā gadījumā, bet dzīvē, nu, dažādi. Nu, es saprotu. Es esmu arī, ka viņš ar rakstiem prasīja tajā brīdī, ka par Indrišu tur parādījās. Viņš jau arī to stāstīja,
nav slēpis to daudzās intervijās, ka tā alga Eiropā ir. Protams, ir viens bet arī, zin kā kurā līgā, jo tev ir kaut kāds ambīcijas, piemēram, tā pati Šveices līga var piedāvāt top spēlētājiem 150 000. Jā, top spēlētājiem viņi var jā, piedāvāt. Jā, bet minimālā alga Šveicē kādā, bet un tu salīdz uz Eiropas fonu. Latvijas no olimpiskās spēles bija pēdējās pareizi, vai es jaucu? Pasaules čempions. Vienā no viņiem viņš bija labākais spēlētājs. Nu, viņš bija pasaules čempionātā, tagad viņš sasmēla diezgan labi, svarīgās spēlēs ielikt gols. Viņš neskaitās top spēlētājs Šveicē? Nu, nē, Šveicē otrajā līgā. Viņam nav tas CV. Šveicē, Eiropas līgā, jebkurā, ja tu paskatīsies, kur ir tie top džeki, kuriem maksā vairāk, ja tev ir pieraksts NHL. Nākamie, kuriem maksās vairāk, vai arī viņi varēs mečot ar tiem, kuriem ir CV NHL, ir tie spēlētāji, nu, kas tajā līgā jau vienu, divu sezonu būs nospēlējuši un parādījuši, ka viņi ir labāk. Es jau pierādījuši tā kā. Jā, un tajā brīdī viņš var nopelnīt vairāk. Tie, kas no KHL aizbrauc projām, tie nopelna vairāk, tāpēc, ka tie jau ir brandi, tāpēc, ka KHL bija labākā līga Eiropā. Arī no KHL tomēr. Jā, bet viņš bija no KHL tālā gala, no komandas, kas bija tur lejā. Nu, tur baigi nerost nevienu. Okay. Tas ja par šo tēmu sākām, ko jūs sagaidat kā hokeja eksperti? Kas būs ar... Kalniņu un es otru aizmirsu. Kādu? Vēl ir Vignaķievs treneris tur. Nē, nu jā. Jā, joprojām? Viņš jau Kunlunā. Viņš ir Kunlunā. Kunīšos. Mēs smējāmies. Teorētiski. Viņš tieši šogad tur aizgājis tur. Tāpēc jau mums Latvijas izlasē būs treneru korpusa izmaiņas, tagad ir Somas speciālis Numelins, uz tagad jau uz pārbaudes turnīram būs pasaules čempionātu, kā es ar treneris, jo Ignatjevs nevar strādāt. Pagā, a Kunīti vēl Latvijas ir direktors vai kas bija? Nē, viņš jau ilgi nav. Kā jūs redzat, nu, šo cilvēku spēlētāju treneru, nu, šeit viņus kancelos, viņi nekad nekur vairs nespēlēs? Nu, izlasē viņi nespēlēs, viņi nevarēs pēc likuma. Bet Kalniņš arī nebija tā kā nekā tuvākais prospekts. Jā, bet kā tas strādās? Viņam beidzas... Nē, nu pagaidi, Kalniņš, 21. Gada čempionātā viņš bija tā kā... Galvenais spēlēs, ka bez beigās mēs to čempi daudz maz vēl nospēlējām. Jā, mēs saglāvām, bet nu, tā kā, ja tu iedomājies to vārdsargu situāciju, kāda mums ir tagad un būs tuvākos 5-8 gadus, nu, ja ir viss pieejam, tu Jāni Kalniņi tur nelies. Jānis Kalniņš, viņš bija numur 3 visu laiku. Jā. Visu laiku, jeb kādiem rotācijām apstākļiem. Lai kas būtu pirmie divi, viņš bija trešais. Viņš visu laiku trešais tur palikās pa vidu, lai gan bija reize, ka viņam bija jābūt augstāk. Nē, nē, es man liekas, kas ar viņu notiks. Nu, kas ar viņu notiks? Nu, kā viņš nekur nestrādās, viņš nespēlē. Viņš nestrādās Latvijā. Nu, skaidrs ir, viņš, piemēram, ja, kas arī, piemēram, nu, bija hokejists ar lielāku pieredzi nekā Kalniņš un Jevisejos, kam piedāvāja darbu Krievijā šajā sezonā. Un viens, ne pats galvenais, bet vienkārši viens no aspektiem, ko viņi iedomājās, ir pagaidi, man karjera iet uz beigām, es gribu trenēt, pēc tam es gribu trenēt Latvijā, es nevarēšu dabūt licenci. Tas ir stāsts par Latvijas izlases spēlētājiem šajā gadā arī pasaules čempionātā, piemēram. Bija daudziem piedāvājumus, starp citu, daudz tur peldēja un daudz uzreiz attiecās, saprotot to, ka nu, viens ir tas, ka kāpēc atteikties, nu, Krievija vai ne? Bet otrs faktors, nu, viņi arī saprot prātu to, ka, nu, pat ja tev tur sasola lielo naudu, tu taču pēc tam nevarēsi strādāt. Bet... Un tu ar 500 pakām ilgi neizdzīvos tā patās pie tā. Labi, tā vai, piemēram, Kalniņa, ja jūs ejot dzīvē kaut kas man... Tu zini, kā Kalniņš iztās vizuāli? Tu viņu uz ielas atpazītu? Ja viņš tāds maskā, tad jā. Jā, es redzēju tos daudz. Nu, nē, no, protams, ka nē. Tu neatpazītu, varēji? Nu, es domāju, viņam dzīvē reāli nekas nemainīsies. Viņš nospēlēs tagad Krievijā, atradīs darbu nākam sezonu, viņš turpinās spēlēt hokeju. Ok, viņš Latvijā neparādīsies, viņš Latvijā atbrauks pa vasarām. Es ar prāmnieku viņu uz ielas ieraudzīšu. Mēs sapratīsim. Jā, vat tas ir tas krāns, bet... Paras cilvēks nesapratīs. Es domāju, viņam, nu, tā izņemot to, ka viņš pēc karjeras laikā viņš nebūs treneris nekur Latvijā, viņš patiešām, nu, darbs Latvijā viņam nebūs. Bet zin kā, es teiksim, bet tā, nu, viņam baigi dzīvē vai kaut kas mainīsies. Fantāzija, kur viņš nojās? Ungārijā. Viņš kādreiz spēlēja Ungārijā. Vai viņš Ungārijā nesaprot, ka viņš negrib hokeju vairāk, arī tāds variants ir. Nē, viņš grib hokeju. Nē, viņš grib hokeju, bet vienkārši tas, ka viņš, nu, Eiropā kaut kur citur duršiem strādā. Viņš darbu atradīs, jā. Kurā valstī to arī skatās? Bet skaties, skaidrs, ka vislabāk būtu viņam pajautāt, bet man, nu, tie ir interese kā cilvēkam. Jānis Kalniņš, nu kā viņš uz šito skatās, kas viss notiek? Jūs varbūt zinat, esat dzirdējuši, ko varat pastāstīt. Nezinu, viņš ir tik, nu, es nezinu, kā tas, to... ko es esmu dzirdējis, ir tas, ka viņš arī, nu, tas ir tīri tāds bauma līmenies. Es neesmu viņu personīgi runājis, tikai runājis ar cilvēkiem, kas ar viņiem ir tuvāk bijuši un tā. Ka, nu, jā, kaut kāda stresa pēc tam, kā Indrašsim bija tā situācija, arī bijis ir viņa. Bija. Nu, bet loģiski, nu, tā tam būtu jābūt normāli. Nu, tas tā cilvēcīgi, nu, tos piedienu. Nu, un tad lēmums tika pieņems. Nu, tad es nezinu, kā viņš uz to skatās. Nu, viņš varbūt skatās šauri, kā viņš pats teica vienā un intervijā, nu, viņš domā tikai par savu ģimeni šajā gadījumā, kā pabarot viņus un tā tālāk, neskatoties plašāk. Nu, bet, labi, mēs jau... viņš tā pateica, nu, viņš pateica, bet mēs nezinām, kā viņš tā pateica. Tas aptuvenais tipars, ko viņš Habārovskā saņem.
5 reizes lielāks kā Helsinkos. Helsinkos 150, 180 kaut kas tajā rokā. Nu, īstenībā baumo, ka, nu, baumo. Nē, nu, runā. Tev, laikam, tā bāsa un bija 6-700, nu, tas ir arī, nu, vai ne, eiro. Pagad, tas plus bonusi, plus bonusi. Vladivostokā? Habāros. Admirāls, jā. Habāros. Fū, Habāros, Habāros, Habāros. Nē, nu, zin kā, mēs jau, ne, tas tā, nu, protams, baigi vieglu mums teikt, kad mēs sēžam zārā. Nu, mēs jau runājam, ka žika, tu paši pici, un tu galvu doli. Un pasaki, nē. Mēs to paši teicām, ka man vienkārši interesē, man nekad viņu nepiedāvā, skaidrs, un tāpēc man viegli runāt, bet vienalga gribās saprast. Bet arī tajā pašā laikā, nu, man, piemēram, liekas, nu, bet arī kā viņš samaksās. Somijas čempions šajā gadā. Labi, viņš nebija pirmais numurs uz sezonas beigām. Viņš bija Somijas līgas čempions. Es nosaucu top 5 līgas Eiropā, un viņš nebija 4. un 5. līga Somija. Viņš ar Dampers Stapar bija čempions. Ja tu nevar atrast pēc tam Eiropā normālu līgumu, nu, come on. Bet tu domā, ka viņš bet kāds ir normāls līgums Eiropā vārds? 300, nu, viņš varētu dabūt. Nebūt 300, viņš to pašu, ko Helsinkos, viņš pelnī, viņš stabili varētu dabūt jā, Eiropā. To pašu, bet viņam Baros kā piesolīja tādu konfektu. Bet tagad skaties, ka Baros, kā viņš nospēlē vienu sezonu, viņš tādu sezonu tur nespēlēs. Nu, par tādu stabilu viņš nespēlē tā, kā viņš tagad spēlē. Vai ne? Viņš labi vai slikti spēlē? Sūdien, viņam ir grūti trīprokā atrast. Nu tā, viņš tā ko nevar atrast. Viņš neķer, viņš neķer. Viņam lido iekšā. Nu, lūk, un vienkārši es saku to, ka viņam ir nu, kārdinājums liels jautājums, vai viņš to naudu saņem. Un, bet viņš jau varēja spēlēt cik end sezonas vēl tāpatās un nopelnīt to pašu bez stresa, bez apkānojuma sev, ģimenei un tā tālāk. Kopā sasumējot, jā, bet jā. Vienā gadā... Protams, tu vari noraut traumu un beigt jau pēc divām nedēļām. Tas arī stāsts ir. Tas arī profesionālais sports. Žiga, ap apdrošināšanā. Nu, pat Futen arī bija mazīgs skandāls. Kaut kāds tas treneris un Gaicevs. Kas tas tāds ir vispār? Viņš ir mans treneris bijis U17 izlasē. Okay. Viņš ilgu laiku strādāja, viņš bijis Konto akadēmijas treneris, sporta direktors laikam, tad viņš aizbrauca uz Maskavas Lokomotīvu, tas gadi 10 atpakaļ tur ļoti labi sevi pierādīja, kļuva par tik, nu, lielas akadēmijas arī galveno. Tad sāk strādāt kā asistents un viņam bija intervija BetSafe Bezfola. Krievu valodā man ar viņu. Viņš tajā Groznies Ahmat strādāja par palīgu. Nu, tas vēl jūs saprotat. Čečeni. Un, nu, tagad viņš tā bija atbraucis uz kaut kādiem kursiem kopā ar visiem šeit. Nu, tur Uldis Trautmanis arī parādīja. Bet es nezinu, kas tālāk, kur viņš tagad ir. Kā ir vispār? Futbola pasaulē Krievijā ir cilvēki? Nu, paldies Dievam, ka nē, ka mēs neesam tik labi, lai nav mums... Skills, nu, vienīgi tas negaicevs un visu pārējā nav dzirdēts. Bet tādā ziņa arī iznībā. Juris Laizāns bija Krasnodars sistēmā, jā. Bet viņš, laikam, kad tas karš 24. Februāri sākās, diezgan ātri, es nezinu tos apstākļus, bet viņš iepustoja, ka vairs nestrādā Krasnodāru, vai nu viņu atlaida viņš pats, bet viņš palika tur dzīvot. Mhm. Bet tādā ziņā, iznībā, hokejisti ir, nu, labi, tīzli teikt, visneapskaužamākajā pozīcijā. Jā, bet, no sportistiem. Jā, no sportistiem, jo tas tirgs nav tik liels. Tas valsts, kurās jā, tu vari. Jā, nu, tā, nu, tā bija tā vieta, kur pelnīt. Pasties, tu, nu, futbolisti mums, nu, nu, tur nebija pēdējos gadus. Basketbolisti it kā bija, bet viņiem tās alternatīvas Eiropā ir un nav tā, ka viņi Krievijā saņem. Bet tur arī, cik viņi ir bija Buķenkovs tur ilgāku laiku? Nē, labi, pagājuši gadu, tad, kad Krievija iebruka Ukrainā, tur bija Buķenkovs un Freimans. Freimans aizbrauc dienā. Nē, Astana. Freimis bija Ņižnī Novgorodā. Freimis ar mašīnu, pats ar sievu bērnu, brauc uzreiz bez mazai kara pirmajā dienā, Projām. Uz robežu un atpakaļ uz mājām, tā kā, nu, tur trenerim aizsūtīs WhatsAppā ziņu, bet, nu, aptuveni tā Buķenkovs bišķiņu uzkavējās, bet vienkārši, lai sakārtot lietas, un pēc divām nedēļām bija prom, tagad šodien vēl arī neviena nav, bet es ar Dairu runāju, kad izlasē bija spēles Latvijā basītie ar Dairu, tā kā aprunājos, nu, tā kā vispār par to, nu, kā, jums jau reāli, nu, tā Krievija, nu, tā, nu, naudas. No pits, nu, kad. Nu, jā. Nē, nu, viņš teica, nu, ka, nu, viņiem nav tās, nu, tā kā viņiem tās opcijas ir atvērtas citur. Bet, nu, rekur, hokejisti ir tādā situācijā, kur, nu, tie, kas mums tagad tur ir, nu, gan divi hokejisti, gan viens treners, nu, viņš nekur citur Eiropā tā nav. Jā, rupi sakot to, ko tas, kas notiek ar naudām Krievijā basketbolā, nu, plus mīnus vēl ir Spānijā noteikti, ja ne labāk, kur vēl Francijas čempis, laikam. No, Eirolīgas komandas, tās, kas ir, arī viss komandas. Bet arī baigi dīvaini pasītīt tā, bet ir tur džeki, kas spēlē Krievijā, kas, piemēram, francūzs, Tomā ir tels. Tagad viņu izdzina no... Nu kā, viņu izmet no izles un, man liekas, vakar... Nē, no Zenit viņu izdzina. A, viņu no Zenit vēl izmet? Lai, liktenis no mazais bērns. Izmeta šodien. Tas Džeks ir ielidojis, bet labi, viņš lidoja pēdējos gadus visur, kur viņš bija.
Tur bija vispār ļoti nu, kā zemiski, ka viņiem Francijā, es nezinu, cik izlases vēl bija tāda noruna, ka nu, nevar, nedrīkst. Nē, viņiem bija, viņiem bija papīrs, viņiem bija jāparaksta papīrs. Jā, a viņš bija sarunājis līdz čempim. Pirms čempi jau līgums esot bijis parakstīts. Jā. Viņš parakstīs līgumu ar Zenītu pirms čempi un paraksta ar Francijas basketbola federāciju papīru. Papīrējais autogrāfs dažs parakstīt. Tagad viņu izmet. Nu skaties, nu vai tad nav skaisti, un šodien viņu izmet. Man jautājas kongresa, cik maksā uz Latvijas čempi hokejā biļetes? Jelgavā tie 5 eiro es samaksāju, jā. Nu, bet tu šajā tu, sezonā. Tu esi žurnālists. Es arī esmu maksājis. Mēs gājām atbalstīt vietējo hokeju. Mums ir Face Off podcastā viens vlogs, kā mēs bijām Zemgales spēlē. Es redzēju gabaliņus. Tur mēs pirkām biļetes. Man tas bija dārgs vakars, jo es nezinu, kāpēc. Es pēc tam sapratu, ka es maksāju par pilnīgi visu. Ok, biļeti 3-5, ja? Tas bija fināls? Nē, pusfināls. Pusfināls. Zemgale Liepāja spēlē bija 5 eiro biļeti. Ok. Un kāds vidējais apmeklējums? Zemgalē zāli ir 900. Labi, es zinu, cik viņam tagad uz Mestis ir. Mestis ir 700 apmeklējums. 7, jā, un uz Latvijas čempi pagājušo sezonu. Man, es nezinu, es... Paka, Mestis tā ir pirmā. Mestis ir tā Somija, tā, kur no Zemgalē spēlē. Somijas tā ir Somijas vakalē. Pēc spēka. Trešā pēc spēka? Nē, pēc otrā. Spēks, otrā. Tas nav tā kā... Man liekas, Zemgalē vairāk zina, tāpēc tur ārtis un kontakts viņu vairāk, bet man liekas kaut kādā viņš... teicu, un ar tie, kas tur vietē līdzēdējies, kaut kādā 5-400 Zemgalē nāk. Atceros, mēs prasījām, teicu, 4-5 Zemgalē nāk. KS Rīga nenāk, man liekas, baigi Dinamo, vispār. Tu pa šo sezonu tieši domā? Jā, es pa šo domāju tieši tagad. Pēc... Šeit mēs varam, gribam, nevis varam par vietējo līgu parunāt OHL, jo nu, tiešām mēs nelielāmies, bet mēs maz zinām par hokeju, kas notiek. Zinām, ka ir tas pats nosaukums, manuprāt, opti, bet... Okay, labi, to teikšu, to vārdu. Uzlais pikslu virs vaivera. Pīlīga! Pīlīga! Jūs to starp citu Facebookā sakot? Face-offā? Pagaidi, bet ziņās jau arī Latvijas hokeja virslīga. Latvijas hokeja čempionāts. Tur mani darēja, ka ziņās nesaka optimēt. Mēs nesakam, mēs ziņās nesakam optimēt. Ir bijuši gadījumi, ka kādreiz fonā, es atceros, pirms pāris gadiem ir bijuši liela tā, tāda mēs bilde. Ar logo, ja? Bak, tā noteikti nedrīkst. Es redzēju, tā nedrīkst. Es esmu teicis, es neesmu teicis optimēt hokeja līga. Es teicu, es tagad... OHL geņās teicis. Nē. Bookmakeru hokeja līga. Nē, es biju teicis, tas bija ar basketbola klubiem. Gadi 4-5 atpakaļ. Es ziņās pateicu nu, vienkārši komandas pilno nosaukumu, kur ir iekšā Bookmaker kantors. Un man producents teica... Jūrmāls Becēvs gan jau, ka ne? Jā, es pateicu. Jūrmāls Becēvs. Nu, nē, es nevis pateicu. Titrā. Titra, nu ziņās, lai jā, titrs uzrakstīts. Un tas titrs bija Jūrmāla Becēvs. Neatceros uzvaru vai zaudē, bet nu, tur bija Jūrmāla Becēvs. Un man pēc ziņām producents atnāk, prasa, ej, kas tas ir? Kāpēc? A nedrīkst, jā? Nē, nu, kā es saku, kā, kas tas ir? Tas ir komandas nosaukums. Tas ir komandas nosaukums. Nu, teorētiski jau vajadzētu būt, ka ziņās var teikt. Un nevar, nu, kā, nu, tu ziņās. Liepāja Mogo, ka bija arī, nu, futanē. Nu, Mogo, ne, kā Mogo, vispār, kā Mogo, tā arī saucās, hokeja komanda Mogo. Kādreiz jau bija SMS kredīti, viņš spēlēja arī. Bija arī tāda. Oļeks Sorokins jau toreiz spēlē. Es vēl ļoti labi atceros. Man bija jākomentā. Bet optimēt hokeja līgu mēs ziņās neesam teikuši. Un tad, ja mēs Face-offā runājam, nu kā, nu tas ir Latvijas čempions hokeja. Tu saki, Latvijas čempions hokeja. Galvenais, lai cilvēki saprot par... Nu, mēs visu līgu. Man jautājums, ko es tēmēju par šo apmeklētību vispār, jo es zinu, ka, nu... Grib salīdzināt ar futbolu virslīgu. Nē, bet to vispār ne. Ar krāniem nemērāmies. To grib aivars, kas pārvies krāniem, bet nevajag. Nē, vēl nē. Bet... Nu, jau pasaki, nu? Es sastu par to, ka... Nu, lai arī pēdējās 5 sezonas mums Dinamo Rīga agonēja, nu, it kā, ja? Bet vienalga tas cilvēks skaits viņam gāja arēnā, nu, Kristian, bet palika mazāk. Šeit var, ko nozīmē agonēja? Cipa rezultātu nebija vai kas notika? Nu, tu jā, nu, gāju uz leju, jā, rezultāti nav gāja, iet uz leju, bet viņam ir vēl tā kā, ja? Un, nu, cilvēkos 3 štukas gāja, 3, 4, 5. Jā, pēc uzvarām 5, pēc saļģiem nāca 2-3. Skarbākais, ko es esmu redzējis, pirms Covid, skarbākais, ko es biju redzējis, atceros, ka es atnācu, nu, mums ir, mēs filmēsim, tu viņi sākās Dinamo spēli, un tur bija 2,5 tūkstoši, un izstāsts, ka tā arēna ir tūkšo, es atceros, nu, tā, kad es sāku strādāt uz Indiju.
jā, tagad sāku strādāt, un tur bija regulāri, nu tur bija 6 un uz augšu. Bet tu sāki strādāt īsmā jau tad, kad vairs sāka, nenāca, kad jā. Vairs pat nenāca. Jā. Jo... Ja patiesībā tas kritums bija jau pēc Donbas un Krīmas. Nu, pēc 14. Gada. Es beidzu tā kā apmeklēt Dinamo spēles. Es nezinu, es saprastu to lietu, ka, ok, kaut kā tās, no 3 štukas, minēsim, 3 štukas nāca, ja, tas sanāk, viņi nāca nevis uz komandu, jo tad tevi Rīgas Dinamo ir, nu, tajā, ok, čempionāta Latvijas. Un nākas gan 3, 4 gan jau 100 kaut kādi. Viņi gāja uz tusiņu. Viņi gāja uz tusiņu tā kā uz arēnu Rīgu. Nu kā tu ej uz spēli pirmām kārtām, kad tu noraksti sezonu, tad, kad tu jūti, ka točina nebūs. Viena jūta ātrāk, viena jūta vēlāk, ka nebūs sezona. Nu, izdevusies. Ar to pašu Sandu Ozoliņu. Tā, kad atnāca Ankipāns, tur jau pēc tam bija pacēlums. Tu teorētiski varēji zīmēt kaut kādus mistiskos plānus, kā tik plēja. Cilvēks jau nāk ar cerību. Viņam nāk uz tusiņu, jā. Bet viņš, nu, tā komanda jau ik pa laikam arī to pašu skāvarēja piemānīt. Un tad visiem hypes lielais. Un tas to jau arī nāca uz cerību, ka būs pārsteidzošs vakars. Tas jau arī, nu, būtībā tāpēc jau arī nāca. Jo tev patīk hokejs, tas bija labs hokejs, tā bija labākā līga Eiropā tobrīd. Tev spēlē tava komanda, nu, ko tev vēl vajag? Nu? Klausies, šeit varbūt mazliet pimpiski, bet Kristians ar Aivaru ir liecinieki. Es to teicu arī līdz karam un par to mīlestību no latviešiem pret Dinamo, kuri spēlē KHL, nu, Krievu līgā, un es visu laiku teicu, nu, ja jūs ejat uz Dinamo, nu, tad es būdams pa pusē Krievs, nu, tad beidziet heitot to Krieviju, jūs vienalga, nu, tas ir tā divkosīgi, tu nāc uz Krievijas hokeja līgu, bet tai pašā laikā kontinentālo. Tu... Bet, zikā, daudzi to mēģināja pagriezt, tas nāku skatīties, kā mēs Krievs sitam. Okay. Bet tev jau tavēja spēlē, tur jau Lauris Dārziņš, nu, viņš ir tavs čalis, vai ne? Tu kāpēc tad uz Lef negāja, jo teica, ka viņi spēlē? Bet nu... šobrīd arī baigi apmeklēts ir. Nē. Viņi beidzēm izspēlē. Skaties. Nē, tāpēc arī tas tev sāka, tāpēc, ka uz Lef jau arī šobrīd baigi nenāk, diemžēl. Nu, uz arī Dinamo negāja. Nē, es saku, uz VTB negāja arī. Jā, bet es tev mēģinu salīdzināt, ka VTB vai viņi spēlē Čempionu līgā nav baigā šķirbi. Bet zinkā, tur bija pēc. Kas ir labākais marketings sporta? Uzvaras. Es teicu, jau Dinamo kādreiz ir, nu, kaut kād, bet ir uzvarējuši. Bet ir uzvarējuši. Pēdējais plējums ar Artu Ābalu 2014. Gads. VFM VTB līgā tā arī nesanāca uzvarēt. Nereiz. Es nezinu, man liekas, ka nē. Nu, mēs to atcerētos. Bet, skaties, nu kāds... Nē, varbūt, nu iespējams bija, bet es jau šito stāstu, kad VTB spēlēja Vefs pret CSKA, kur bija Rodriguez, De Colo, Hines, nu... Nē, top, nu tas bija... Es atceru, es gāju uz tām spēlēm, un es tādu Riga, un 400 cilvēki sēš pa piecītes, piecītes bija. Nu, tas ir kā, tas ir, re, kur tev... Nē, bet kā... Bet tam mārketings, gaitā VFM mārketings it kā ir, nu viņi strādājas, nu kaut kā tur mēlnā mārketings. Es negribēju piekrist, ka VFM ir baigi labais mārketings. Nu, tā, kad ir spēles, nu kur ir reklāmas? Tajā nu, laikā kas, bija, ne, tajā, tā, ka bija tā mēlnā nāpa, ko tu atceries, tas bija labākās. Tas bija labākās. Tas bija labākās mārketings, iespējams vispār. Bet Tom, to, ko tu saki, man teica Gailītis, treneris. Tik ir gūt! Kad es prasīju viņam tavs gājienas, kāpēc uz VFM neiet, viņš pieminēja, ka mums ir vājš mārketings, viņš tā arī pateica, viņu var atrast. Ja to treneris... Šobrīd es tiešām šobrīd liektos teikt tā, ka jā, ir, ka noteikti var izdarīt vairāk. Jo mēs atceramies, kā strādāja komandas tajā laikā, kad bija Baltijas basketbola līga, tas pats Barons, lai kā viņi dabūja tos cilvēkus savām spēlēm, bet viņi dalīja kaut vai skolās brīvbiļus. Tas ir sliktākais. Tas ir sliktākais, ko var darīt, bet tajā brīdī tāpatās top komanda bija ASK, bet ko īstenībā Barons tajā laikā izdarīja? Viņi patās to, ko uz ASK spēlēm cilvēki iet. Tāpēc, ka viņi cilvēks aizlūkas basketbolu, viņam patīk basketbols, viņam patīk ASK. Un cilvēks no, bet tad arī bija zelta laika, tad, kad bija ASK Barons. Tas arī gāja. Jā, tur bija viena Latvija. Un tur bija uzvaras, tur bija Pepis Mileč, kurš danko iekšā skaistas dankas, un tur bija ko paskatīties. Nu, tur uzreiz radās atmosfēra, tad tev bija iespējas sist lejušus. Mēs reti, kad citām to Žalgiri. Bet tik un tā, rītas Žalgiris šauļi brauc, un tās jau bija reāli apmeklētas spēles, atbrauc Tallinas, Kalevs, Kramo, un visi bija starā, tāpat tās. Un gāja skatīties, bet vienkārši nu, cilvēks atvilkus tām spēlēm, un ASK jau arī, nu, manuprāt, cik es labi skolā tajā laikā gāju, bet, nu, pie mani viņi atrada. Man Rīgas domas komandas biedrs Frames spēlē, tad ASK, tad bija krūti. Klausieties, bet jūs arī ilgi darbojaties, sporta ziņas vadat, raidījums. Sporta ziņas atsevišķi temats. Par sporta ziņām parunāsim. Jums droši vien, ka ir viedoklis. Kāpēc kopumā, es te tagad ne par hokeju, futbolu vai tā
fanošana, līdzjūšana, izņemot laikam Dinamo, ir tik vāja. Nu, latviešiem. Un kāpēc? Kāpēc fanošana? Jā, nu kāpēc nav? Tieši tas, kā līdzutēja tribīnas darbojās. Nu, regulārā sezona, nevis tur hokeja čempis vai kaut kas. Hokeja čempis ir atsevišķi, man jau daudz skaidro, daži pat tur neskatās to hokeju, tas ir festivāls tāds. Viņiem jā, citiem Jāņi, viņiem ir... Jā, festivāls, jā. Man te salīdzinā ar mūzikas festivālu. Tādi ir cilvēki, jā. Jā, tas ir ceļojums reizē tāda hokeja. Bet kopumā, tā pati tā, hokeja līga. Es, man ir versija, bet tu var pateikt savu. Kāpēc neiet atbalstīt savu hokeja komandu, piemēram? Nu, ja iet, labi, es pateikšu, tikai... tāpēc, ka nav tev tavs hokeja. Tev nav savs kura hokeja ir, komandas. Kura tev ir? Paskaties, cik mums viņas ir mainījušās. Tas pats arī ir basketbolā. Bet tas ir visur komandas visu. Mainījušās. Kur ir lielākā līdzjušana? Mēs skatāmies Eiropas sportā. Kauņa Žalgirim! Cik sena komanda ir, kurā gadā viņa dibināta, apmēram atceries, plus mīnus. Nu, viņai vecāk nekā... 50, 60, liekas. Gaņ jau plus mīnus tās. Un viņa joprojām ir. Un uz tās kuru bāzes izglāba Dinamo, fani okay. Starp cik. Fani izglāba, jā, vienā brīdī gan ir... Tu paskaties Eiropā, ok, es ņemu piemēram hoķi, tāpēc, ka to labāk zinu. Šveices līgā ir visas komandas plus mīnus 50. Gadi, 60. 70. Atsevišķi no 1901. 5. un 25. Gada. Anglijas futbolā visiem pa 100 gadiem. Un tev izaugtas līdzjutējs, viņš uz to klubu ir nācis no bērnības. Un Džeki īstenībā. Kurš ir no jums bērnībā gājis uz Mogo hokeja spēlēm? Kurš no jums bērnībā ir gājis uz HS Rīgas spēlēm? Es tikai šistos jauns. Kurš no jums ir gājis vai? Nu neviens, tāpēc tur jau tā līdzjušana tev nav izaugusi līdz. Tāpēc īsmā Džeki jums baigais komplements, tas ko jūs ar PPK futbolu klubu darat. Tas ir daudz. Jūs to darat tu savām meitām, tu saviem nākamajiem bērniem un viņi. Tas ir, jūs to darat nākotnē. Ja mēs futbolu arī pat runājam, kad vecākie klubi virslīgā ir 11 gadi. Meta un Spartaks, ja? Jā. Fantastiski. Ok, tagad cipa, ne, tā ir Auda. Nu jā, Auda, kuras nebija neko. Bet labi, bet arī tā, ka bija Skonto agrāk. Es atceros, man bija klases biedri daudz, kas trenējās futbolā tajā es laikā. Neatru, es neatru, uz Skonto gāju? Toreiz gāja daudz bet tas arī bija jauns, nebija, radījās. Nebija cits laiks, nebija Netflix, tev nav. Bet tas nebija arī tik stilīgi, tāpēc, ka viņi tāpatās laik vinēja. Nu, tad viņi bija tik ārpus kārtas komandas. Nē, tad parādījās to tā FK Rīga. Jā, FK Rīga viņi un Lietuvais Metalurgs. Viņi gāja speciāli, lai būtu pret Skonto. Nu, tas ir tāds jauniešu maksimālisms būt jā. Pret... Es tāpēc uz FK Rīga spēlēm gāju regulāri LU stadionā. Vai ne? Tur... Man es netālu dzīvoju tieši uz gādi piektais, no, man liekas. Es arī gāju. Es arī gāju. Es katru spēli gāju turien. Tur bija krūtais. Ah, cool cat. Un domā, kaut kas kādas varētu ar Žīgu pārunāt. Jā, jā. Nē, bet tā. Tā ir tāds čālis pārties tā pa bumbu ar ušķi. Jo. Jā, jā, tā bija, tā bija. Nu, saka, nu, ja būtu ilgtermiņā kādi klubi, kas pastāvē, tas būtu citādāk. Nu, tas ir galvenais stāsts. Šobrīd mēs varam domāt tradīcijas vienmēr. Tikai par nākums jārādē. Es piekrītu, es vienkārši gribēju. Nebūs tā, ka vienā. Pabeidzot ar par Skonto, jā, par Skonto. Un vienkārši tiem Džekiem viņiem atribūtika, visi treniņi tērpi, visi. Un viņiem tas klubs bija, nu, viņu dzīve. Un tie Džeki auga. Un tad, kad viņi izauga, klubs likvidējās. Nu, visu, viņi būtu gājēji uz klubu joprojām, bet klubs likvidējās. Nu, kur viņam tagad palika? Viņš tagad iez uz metu, viņš ir Skonto cilvēks. Nu, viņš tā visu mūžu paliks Skonto cilvēks. Nu, viss. Nu. Futbols viņam patīkšu, pastāsts čempionu līgu un viss. Mana versija? Jā. Liec kaut ko labu pretīgu reizi, lai mums ir kaut kāds klēšs tagad. Nu, jā, nu es... Nē, tradīcijas ir huiņa. tradīcijas ir pat, nē, tradīcijas ir pat svarīgākais, man tā liekas. Jo, nu labi, labi, ka viens ir tradīcijas. Zinters runāju. Otrais ir, man liekas, tev ir jārada, lai cilvēks gribētu uz turienu eit, jo es saku, mūsdienās dabūt cilvēks uz da jebkurien ir uz dzīvo pasākumu. Konkurence nenormāla. Tik sarežģīti dabūt uz jebkurien cilvēks. Un tev ir, nu, tev ir nereāli jāstrādā ar mārketingu, nu, lai tā, tā teiksim, sāk būvēt, es gribu, lai man nāk cilvēki. Cik, jums uz PPK cik 300? Nu, tā, teiksim, tā. 230. Nu, tas ir... A, cik jums biļeti maksā? Nav biļeti. Nav biļeti. O, ko tā? Nu, tāpēc, ka šogad nav. Nu, mēs... trešā līga, trešā tur līga, vajag uzreiz kasi, aparātus. Nē, tā, bet biļets nav tāpēc, ka vienkārši ir, nu, samaksāt cilvēkam, kas biļets pārbauda, nu, samaksāt kas cilvēkam, jā. Kas biļets uztais, tev sanāks dārgāk nekā tu iekasēsi. Hmm? Nākamgad būs? Cilvēks apņemies nopelnīt. Plikseš! Nākamgad būs! Bet, man ir viena teorija, iespējams, baigi nepareiza, bet, piemēram, nu, tie teiksim... Šīs man parasti patīk. Pasakšu prāzi, man jau patīk. Lūdzu! Latvijā, piemēram, nu, kaut kādi sporta fani, man liekas, ka Latvijā, nu, tie dedzīgie sporta fani, kas ir, es eju, es situ bungas, es bļauju, man vispārējais besī, visi citi, kas nedara,
tas bungs, es zinu, ka tas bija vienkārši kā piemēr. Tas varbūt balts daļa kas. Jā, jā, cik es esmu viņus ievērojis, nezinu, sociālajos tīklos vai kā, viņi rada tādu atmosfēru savu dzīvi. Bet tas tikai sociālajos tīklos. Es viņus redzu tikai sociālajos tīklos, un mūsdienu pasaulē es redzu kaut ko sociālajos tīklos. Man liekas, tas ir uzreiz. Man ir savs secinājums. Un viņi rada tādu atmosfēru. Ja tu man nepiekrīti, tu esi idiots. Un, un es negribu tā kā iet un nu, pavilkties tev līdz ar to. Man tā liekas. Lai gan nu, vispār tā ir tāda... Nu? Par tā par biļetēm, ko teica. Mēs tad runājam, ka nu, kāda biļetes tad nav, jā. Lai gan mēs pus pie jūkām smieklā runājam, ka vienmēr pat ja būtu biļete 3 eiro, nu pieņemsim. Uz to visu 3 eiro. Atnāk 3 eiro. Tik no tiem 250, kas nāk, tā kā nemaksātu, visi jau samaksātu. Nē, nu cerams, ja. Un es pie savā galvā sagaidu budžetā, ja. Ok, noņem nodokli nost, ja. Tas sanāk... Vai vērts ņemt. Nē, nu vienalga, kurš kaut 5 soti sanāk. Nu, aptien, pēc nodokļiem. Mm-hmm. Un par šiem 5 sotiem es jau varu dabūt atrakcijas, kaut kādu action to ieguldīt, lai tā spēle un tā atmosfēra būtu vēl labāka. It kā tie tikai 5 soti. Bet par to tu vari dabūt kaut kādu mākslinieku jau, nu tā kā. Tu vari dabūt, burvju mākslinieks atnāks ar bērniem, vai joks uztaisīs kaut kādus, ja. Tu vari dabūt to, es nu, sapratu. To lietu. Ej, droši. Pauzīt? Viņš man raksta, ko darīt, kad čurā. Sēžu ar 5 minūtes. Tu esi pieklājākais ever viesis. Jo baigi negribās vairs neko teikt, čo klusas palīdzi. Jo visiem mērtāt. Mums beigsim raidījumu. Ok, ejam pamīst. Man ir vēl divas tēmas, es nezinu. Nu, man arī ir. Davai sāksim. Labi, es sākšu. Klau, es to nezinu, bet es nezinu, ka hokejs darks sportveids. Cik izmaksā ģimenei aptuveni izaudzināt hokejistu? Izaudzināt visu karjeras nu, laikā. Nē, nu tā, nu līdz 18. Man puika vienlaik gāja hoķī, viņam interesēja. Es nezinu, vai tāpēc, ka esmu to saistīts, vai viņam tiešām interesēja. Vairāk liekas, ka viņam interesēja ledus, nevis rīpa. Viņam slidot patīk, viņam ļoti labi sanāca. Aizdomu ēst ledu. Kas? Nē, nekas. Ēst ledu, ledus interesē. Nu, stulps joks. Jā. Ok. Tā ir palicis. Jā. Mēs gājām Kurbadā, ja mēs tur blakus arī dzīvojām. Dārzi mēs. Hali bomba. Forši hali, jā, tur aizbrauc aizved puiku un pats eju uz ēdinātavu, paiet pusdienu, iztradījums forši. Nav baigā standarta hali, man liekas, viss tāds ir. Nu, es vienkārši nē, tur ir forši, tas restūzītas augšā, man liekas tāds. Restūzītas. Nē, tur ir, jā, bet un ērtāk ar un tu. Jā, privātā, nu. Skaistāk arī. Un jaunieši čempionāta halu. Es ar citu jā, ir iespēja vienā dienā, ja domājies, aiziet uz Somijas līgu, un tad aiziet uz Igaunijas čempionātu. Un neredzēt Latvijas līgu. Ja domājies, tāda opcija pastāv. Vēl arī uz Latvijas čempionu var aiziet. Var paspēt arī, bet nu, tos jau tā patās var izdarīt. Nu, tur bija, tas bija, bet tas bija arī kaut kāds 19. Gads, kad viņš gāja. Un davai sāksim konkrēti, cik treniņi maksā? 150 mēnesī. 150 tas bija tajā treniņi, plus vēl ekipējās. Bet tas ir rēķina 7-8 gadā, nē, nu jā, 7-8 gadā tajā laikā. Un pēc tam jau paliek dārgāk, es dzirdēju, ka palicis arī tagad dārgāk, vēl pirms šīs visas energijas. 200 veidā, bet treniņiem tikai 200 mēnesī. Futbolus. Nu, tagad es domāju, ka varētu, nu, tik daudz varbūt pat nav. Es zinu, ka daži ceļ vairāk, daži ceļ mazāk, tā summa tur vēl. Nu. Bet nu 200 eiro stabili, ka tev aiziet. Plus jau tev ir nu, ekipējums jāpērk, nu, ja tev ir labi draugi, viņi tev iedos visu ekipējumu, tur caur klubu kaut ko var dabūt, bet tāpat tās slides tev visticamāk būs jāņem pašam. Ja tu dabūs lietos, tev slides tāpat tās, nu, asmens jānomaina būs. Nu, es nezinu, es teiksim, ekipējumu dabūju, es man esmu nopirkt tikai termotāru puikam, pārējus es dabūju tāpat tās. Ok, es pieņemsim tā tad gadā tas 12 mēneši, mums pieļauj, ka nav pauzes. Nu, stabili diva pustu dīvies. Diva pustu štukas bet gadā. Bet tas, man liekas, ir minimālais diva pustu. Tas ir minimālais. Trīs treniņu nedēļā. Trīs treniņu nedēļā. Nē, tas mās, tas ir 8-9 gadi, jā. Jā, nu, pieņemsim tas ir. Jau 5 reizes nedēļā mauts. Jā, tur būs stipri vairāk tās summas. Un, minimālo, etam minimālo. Tad ir turnīru izmaksas, braucieni uz turnīriem, tā tālāk. Tas ceļ to cipara augšā. Un neaizmirst arī ekipējumu smaku, jo nu, man meitas netrenējās hokejā, pats arī netrenējās hokejā, bet man brālis trenējās hokejā. Un mums bija mājās istaba, kur žāvējās viņa ekipējums, un tā istaba nebija lietojama. Nu, tā Nē, redz, Kurbadā, piemēram,
Es reklamēju kurbot, vienkārši man ir pieredze lielāk to. Tas epos. Viņiem viņi piedāvāja žāvātās. Viņiem ir ģērbtu, un otrā pusē bija žāvātās. Tā, tu nevedēji iekvienas mājām. Simboliski tas summa bija jāmaksā, tu tur uzkarīni, tur tās trubas iet, un tev žāvējās. Tev mājās nevajag vest viņu. Jā, nu man tajā brīdī privāta māja bija tur blakus, un tad arī tā nebija problēma vajadzētu vest mājās. Mēs ir pārsvarā vedām, nometām, un tad uzvilkām un gājām tālāk. Viņam ir ātri izžūt īstumā, tur jau nekas tāds nav. Termotērps izmazgā, viss normāli. Nu jā, nu tad... Nu, gadā pekepēja maiziet kaut kādi, nu... Nē, nu mēs nomainījām sezonas laikā, jā, nu viņam bija divi slidi pāri vajadzīti, pēc kā izauga. Kājsargi bija, nu cējsargi divi izgāja. Nu īsumā, Bruņu sargi arī izgāja divi. Pārāk gari. Nu labi, īsumā tā tad, reiķi būtu desmit gadus sīkais trenējas hokejā, nu... Nu, pieņemsim, tās ir nu, minimālais ar šo te, tas būtu 24 tūkstoši, plus turnīra nekipējums desmit gadu laikā. Nu, gada laikā viņš virslīgi... Vienā brīdī tu iedomājies, ka tavs sīkais varētu spēlēt NHL, možda viņu sūtīt uz Kanādu. Nu, tur jau atkal citādāk, teiksim, ja taisot skanā, tur ielikt ģimenē, viņš dzīvo, un tur viņu nodrošina, un tur ir savas sistēmas. Es mūdu, mērķi 40, ar ko es vēlku? Pie mērķi 40 štukas tā kā. Nu, tas ir minimums, lai tu to savu puiku. Jā. Nu, 15 gados jau, jā. Jā, izvilkt līstiem futbolistiem, līstiem hoķiem, jā. Kāda ir alga OHL? Oi. Šobrīd ir grūti pateikt, šobrīd. Nu, kaut kāda, ne, tik varētu būt tāpēc. Četcipars skaitlis, jā. Šeit. Atsevišķi, nu, kā kurā komandā. Es, virslīgā futbola pelna vairāk. Nu, īsumā tā. Protams, ja tu nekā, ar garantijas tev nav nekāds, bet kur tev sportā garantija? Nav, nekur. Nekur. Vienkārši es domāju, cik ilgi tev jānošancē vidusmēra komandā, pēc tam vidusmēra komandā OHL jānospēlē, lai tu atsiest, ko tev sēķi līgu. Bet labi, no, jā, tu esi. Tu spēlētu, piemēram, amatieru līgā, nu, tu arī atstāt nesakarīgas summas, tas būtu dārgs hobijs. Ja tev ir dārgs hobijs, tad ir dārgs hobijs. Bet tev pašā laikā tev ir kas bonusā, nu tev ir veselība. Kontakti, cilvēki, tas ir komandas sports. Kepons un Balta Maika. Iespējams, un nu, tad tas ir, nu, tad, Tom, tas, šeit tas, cits jautājums, varbūt, Kristiānu papildinot, ir taisnība, man tāds ir radies iespējas, ka hokejistu vecāki, nu, kam patika hokejs, ka viņi vairāk redz to kā biznesa projektu nekā futbolā. Nu, tobiš viņi redz, ka 5 NHL džeki strādā. Nē, nu, tādā spēlē. Ziņā ir piemērs. Zin kā, viņi ir redzējuši rekord. Latvijas ir sasniedzis spīts hoķi. Nu, un viņi no paša sākuma redz savus. Jo futbolā, nu, tā konkurence ir nežēlīga. Futbola spēlē, viņš ir lēts sporta veids, vienkārši... Veselībai, zini, kā ir. Socializēšanās process, bet radās arī, kad tā pandēmija sākās, sporta studija bija intervijas ar vecākiem, hokejistu mazo un viņiem, nu, viņi tā tiešā tekstā to neteica, bet varēja just, ka viņi to redz kā tādu naudas ieguldīšanu. Ar cerību, ka sanāks. Es nekad nevienā brīdī neesmu domājis par saviem bērniem, ka viņi man tagad kaut ko atmaksās, atdos apakaļ, mans būs biznesa projekts. Nevienā brīdī. Tas numur viens. Vai es redzēju vecākus, kuri tā domā, jā, es esmu redzējis tāds vecākus, bet man liekas, tas nav pareizi, tu tā gūdies viņā iekšā. Tāpēc tas izdara lieku spiedienu uz bērnu, un tur es nezinu, vai kaut kas labi beigās. Var sanākt, var nesanākt, tas tad no daudziem apstākļiem atkarīgs, bet es, piemēram, sūtīju savu puiku, kāpēc, tāpēc, ka viņš atnāca un paprasīja. Viņš grib. Jā. Vai es domāju, ka viņš būs hokejists? Nē. Nu, ja viņam patīk, nu slidos patiks, skatīsies, jo viņam nenormāli laba līdzsvara izjūta, viņš uzkāpa skeiti. Viņam tagad ir 11. 10. 10. 11, 10. 10. Varbūt kāds skatās vēlāk, tad jau būs 11. Nu, tā kā Evers Montē, varbūt arī šis būs, kad jau 11 būs. Un vienkārši, nu viņš grib, viņam ļoti labi līdzsvara izjūta, viņš tiešām slido ļoti labi, un jā, bet viņam rīpa neinteresē. Nu, arī sākās pandēmija, un tad viņam tā interese pazuda. Un es viņu sūtīju tagad vienkārši kaut ko lētāk, viņš iet uz basketbolu, un, nu, kas viņam arī tā kā patīk, nu, papildus citiem pulciņiem, kur viņš iet. Bet man nekāds vienkārši, nu, iet cilvēkam patīk, un tu vari to pacelt, to ciparu. Nu, kā dara? Dara, nu. Jo viņam patiks, tev ir lielāka iespēja, ka viņam kaut kas tajā izdosies. Viņš piepildīs savu, varbūt nesanāks, nebūs. Nu, labi, nu, cik tie ir sportisti profesionāli, ne? Un tas jau man arī, piemēram, ar otru puju tas pats. Viņam, ja man likās, ka hoķis ir dārgākais variants, ko es dzīvē varētu. O, kas ir dārgāks par tenisu? Autosportu. Nu, bet tad, kad es uzzināju no Kaspara sievas, cik maksā
tārpī dejotāji. Nu, tā kā, tad es saku, ka man ir īsta paletu tēmē, tad es sapratu, ka es esmu ieberzies vēl vairāk. Sporta dejas, tā kā kosmos. Nu, bet, protams, es sakātos, katrs nākamais man ir, o, es vēl vairāk tev te sencīti iztērēšu. Bet, viņam patīk, tu dari, jo viņam patīk, viņš attīstās vairāk. Par bērniem, piemēram, man meitas divas šobrīd, trīs un piedz. Tev ir tēvu podcasts, vai ne? Tēvu podcasts? Es esmu piedalījies radio tev raidījumā. Okay, no radio tev bija kaut kā. Radio tev bija no Nepulpa dabūja. Es nezinu, tavu vārdu sasniebā ar to un tavu vārdu. Nē, Nepulpa dabūja. Nu, radio tev dabūja. Viņš ir par plastiskām operācijām runājis. Viņš ir ļoti daudzpusīgs cilvēks. Es pat nezinu, cik ļoti viņš ir daudzpusīgs cilvēks. Ar kur tu plastiskās operācijas? Es to viņu izstāstu. Kas tu izskatījies pirms tam? Tu biji Inga. Es biju tāds, kā es, 1,50 m. Bet par bērniem sportā, man piemēram, meitas, viņas abas kalnslēpošanā trenējās, vai es domāju, ka viņas būs profesionāls kalnslēpotājs? Nē, vai viņas būs, vai es domāju, ka viņas būs Latvijas izlasē? Jā, viņas krūta nobrauc. Ā, tu siguldēts. Es nu siguldēts, jā, nē. Tā nav variants, vai nu Reina vai Kalns saka? Nē, nu, protams. Bet Večukiņ, nu... Večukiņ, tu tur Reina. Nošļos no tā kalna vispirms, lai pagaidā. Latvijas manam... čempionāts ir notiek Somijā pirmām kārtām, pareizi. Romaniemi kaut kur tajā galā, ne? Es biju Parasti. Vienreiz, mēs pat LNT rādījām ziņās. Ē, tu man sūtīji materiālus, un tu rādījies, atceros. Tas bija Bet olimpiāda garantēta, jo laikam tikai divas tik jaunas sportistas šajā sportā. Nē, nē, ir tādu pēc, katrs sev cienoši siguldēts aizsūt. Tas ir veselības sports, tas ir, tu ļoti daudz iemācies ar to. Jā, nē, nē, tas, jā. Jā, tad man diezgan ok sanāk, man ļoti lēti sporta veidi meitām, basketbols un flauta. Es arī par tām cenām neatceros. Flauta tu flauta, bet par tām cenām es nezinu. 13 eiro tā... flauta nopirku un visu, un dragā viņa tur pagaidā. Pagaidā. Pagaidā tā ir lofflauta kosmas. Jā. Pagaidā. Svilpīti, tu meit. Ā, bet par plastiskajām operācijām, tad šo, nu kā ir tas... Man šis Edgara buļa kopā. Nē, kā, TV3 ir redījums Zilonis. Zilons studijā. Zilons studijā, jā. Un tas nav Kaspars. Viņi par visu kaut kādām, bet nu viņiem arī kosmos, viņiem bija jāsfilmē 40 epizodes par 40 dažādām tēmām, kas ir tā kā Zilons studijā, par ko, nu, nērtu runāt. Un viena bija plastiskās operācijas, kur uzaicināts bija viens ķirurgs. Kāpēc tu? Es tu viņu izstāstīju. Pagaidi, neskrīmē. Pagaidi, nedzen dzirgs. Bija uzaicināts ķirurgs, bija uzaicināts dāma, kas veic plastiskās operācijas. Visas. Un bija uzaicināts Kaspars Kambala. Kaspars Kambala savā stilā uzmet. Nu, neatnāk. Jā. Bet filmē 11. No rīta. Viņam plastiskā bija paredzēts. Man paralēli es komentēju Austrālijas un man liekas... Austrālijas, Kanādas, pasaules kausa basketbolā sievietēm es komentēju 11. No rīta. Un ieskrien Agnesa drunka pie manis panikā. Ej, Kaspar, mums vajag kādu cilvēku, kas atnāk par plastiskajām parunām. Vai Kasparu, nav Kambala, nē, viņa, tad būs bīnskis. Nē, viņa pat nedēļas par plastiskajām. Viņa pateica, Kaspar, mums neatnāca Kambala uz Ziloni, mums vajag kādu vietā, tu vari? Es saku, nu man vēl puslaiks, es varu pēc, nu, pēc stundas. Viņa, labi, es kaut kā pavilkšu garumā, nu mums tur vajag to trešo cilvēku. Es tur, labi, es aiziešu to studiju pēc tam. Nu, es beidzu to basīt komentēt, aiziešu studiju, nu, es varu, jā. Un viņi saka, labi, mēs tev pieteiksim, mums jau divas trešdaļas uzfilmēts, bet baigi, labi, tu būs uz pēdējo daļu. Un es tā kā, ok, jā, labi, un viņi saka, davai, filmējam, un Agnes Drunka vada to redījumu. Un viņi tā kā sāk pieteikumu, un es to liņošu kadrā, un es tā, bļāviens, es tēmu nezinu, par ko viņi runās. Un tā kā, viņi piesaka, nāc Kaspars Dvinskis, ej iekšā, skatos tiem diviem, es to ķirurgu un dāmu neatpazīstu. Es nezinu, kas viņi ir, es skatos uz dāmu, es tiem varu atpazīt. Es eju iekšā, un Agnes saka, turpināsim sarunu par plastisko ķirurģiju. Un tajā brīdī, fuck! Un normāls pranks, ne? Ha-ha, smiedzēji! Tu redzēji to redzējumu? Es neredzēju, bet es gribēju. Es tik ļoti standarta frāzes pateicu, ka nu... Ka pat nērti palika. Nē, es pateicu klišējās. Tā dāma man arī pateicu, un tu rekur, cik... Nu, kur tik reti izglītota cilvēks? Jā, nu kā jūs pateicu? Nu kā, nu ko es pateicu? Es pateicu, ka man ir viena... Nu, tu gribi taisīt plastisko operāciju, taisi, man ir viena alga. Nu kāda man atšķirība? Un ja man traucē... Un ja man traucē, ka tu jau jurīdzi degu un es izlabojos, tad tā ir mana problēma, nevis tava problēma. Un tas ķirurgs un tā dāma domā, vai
tik labs. Reku Džekas zīdi. Kidona 25%. Tas ir fons, uz kur izcelties, vai ne? Klausies, televīzijā jums tur jautri iet. Pastāstiet, kā top sporta ziņas vispār. Cik jums ir producenti? Kāda ziņa jūs veca? Jums ir... Sporta ziņās producenti? Jā, jā, jā. Ok. Nav, jā? Šeit esam producenti savas paša sev. Tāpēc jūs varat... Jūs taču Lauru to izrunājāt, man liekas. Jūs jau runājāt, Lauru. Bet Lauris bija sporta ziņās, kad... Kad Ļeņins bija dzīvs. Jā. Nu, bet Lauris, Tagad, mēs ar Lauru bijām kolēģi. Mēs ir kolēģi, bija trīniekā. Jā, jā, jā. Pareizi, bija taču. Jā, jā, jā. Tas pats, tu biši no tevis tikai atkarīgs. Jā, viss ir no tevis atkarīgs. Tāpēc tieši Renes sporta veidi dominē, jo... Tāpēc es nevis. Viss ir no tevis atkarīgs. Bet tu arī, tu esi bišķiņ sazu mazohis. Tu skaties panorāmu, vai ne? Jā. Un tev visu laiku besi ārāko tur stāv. Nu, tev besi ārākā. Arī tu Džeki Romāks sēž! Un tev ziņas stāst! 900 sekundēs par PPK. Es biju PPK ielis 900 sekundēs, tad cik, jā? Bet mēs runājām, kamēr jūs nebija, ka tur arī skaties tradīcijas strādā. Man no bērnības pierasts, ka es skatos panorāmu. Un es turpinu to darīt. Nu, reiz, tāpēc tu nevari dusmoties, ka cilvēki neiet uz futbolu, jo viņi no bērnības skatās hokeju. Jo tu pats esi tāds pats, ja tu skaties panorāmu, tev besi ārā, bet tu uz TV3 sporta ziņām nepārslēgs. Un viņam patīk, ka tas dukurs brauc ar ragavām lejā, viņam patīk. Labi, ka vairs nebrauks. Kas pēdējais mums izcīnīs futbolisti, nomierinies, kur tu mēs dabūsim titulus? Nē, bet nu kā, labi sporta ziņas. Par gojām tad jāsāk šaut. Bet jā, tev bija jautājums, kā top sporta ziņas, nu tā tas ir, nu... Tu ieji kaut kādās lapās lielākās, nezinu, Latvijas Delfos... Nu, pats seko līdzi, kas tev interesē un kas interesē līdzi tev. Twitters palīdz? Nu tu taču nevari visam izsakot. Nē, Twitters palīdz no rīta 900 sekundēs. Kad uzreiz redzi... Twitters, TikToks, Instagrams, ka tu, nu... 900 sekundes ir bišķiņ... Dinamiskāks tā kā. Dinamiskāks un arī tā kā nosnot tā kā formālā. Teiksim, tā tas, kas nav sākumā, var parādīties beigās un otrādā. Tev viņš nebūs vienāk. Bet cik ir 900 sekundes? 15 minūtes. 15 minūtes. Ok. Labi, saskaņot, zinu. Tāpēc, ka mēs zinu... Skolā, jā. Tas jau nav tā, ka 900 sekundēm... 900 sekundēm jau arī tāpēc bija tāds... Ir nosaukums 900 sekundes, jo idejas tas rēdījums radās. Mēs taisīsim ziņas no rīta pa 15 minūšu blokiem. 15 minūtes ir 900 sekundes, sauksim 900 sekundes. Čia vēstur mācījies, es ne. Davai, tad otrā tēma no manis... Vēl viens, mēs runājuši ar LTV Džekiem, ar... Vai viņi bija pirms mums šeit? Nē, viņi šeit nav bijuši, bet mums viņi ir. LTV daudz Džeki. LTV Džeki, tas pats deputās Lauris. Es tagad arī pārtraukšu. Es jūtu tādu negatīvu attieksmi pret LTV. Panorāmu nepatīk. Nē, mēs šeit teicām, pret tevi bija negatīva attieksmi. Pret tevi bija negatīva attieksmi, jo tu jau esi tas vecais ups, kas tikai skatās panorāmu. Tas ir Kariņa Levita režīma, noziedzīgā režīma, upurs. Dāvas. Klikes? Klikes. Nē, bet ar LTV man vienmēr ir prieglas, labi, tagad Reinis Ošinieks, nu viņš ir labs draugs, ir, un viņš šobrīd ir nekrētāši. Un mēs ar viņu, nu mums ir sanācis braukt kaut kur, mēs Podgoricā bijām, mēs Belgradā bijām kopā, un es viņam vienmēr piedros, ka viņš strādā pie manis, jo viņš strādā pa nodokļu maksātāju naudu. Jūs esat privātais. Nu, komerci televīzija. Labi, pēc cik stundām sporta ziņa paliek veca? Mūsu laikā. Zini kā, tev ir jāskatās drusku citādāk, kas ir tava auditorija. Jā. Ja tev vakarā skatās cilvēks ziņas, kurš iespējams iepriekšējā reizi skatījies sporta ziņas tikai sestdienas vakarā, tad visu svētdienā, pirmdienas vakarā tu var pat ielikt iekšā. Jo viņš to nebūs paskatījies līdzi. Atkal, ja tu liec 90 sekundēs, tad iepriekšējās dienas ziņa trijos un piecos iespējams vairs nav aktuāli, jo cilvēks sako līdzi, viņam tas dienas ritms ir citādāks. Nu, tur jābalansē īstenībā. Mēs nevaram katrā reizē zināt to. Es domāju, ka mēs ar Tomu tādā ziņā esam līdzīgi. Mēs esam izdomājuši, ka ziņu auditorija, piemēram, ja tev interesē sports, tas, kas tev interesē, tu to zinās tad, kad tas notiek, vai sliktākajā gadījumā pusstundu pēc tam, kad tas ir noticis. Mēs taisām ziņas tiem, kam sports neinteresē. Mums prioritāte ir, lai ir labs video, un lai ir stories. Nu, principā, lai mēs esam televīzija, mēs gribam video. Ja atpēdēlēs mēs esam sporta viktorīnā, tu šo faktu būs kaut kur dzirdējis ziņās. Nu, nezinu, faktu dzirdēju ziņās, bet, piemēram, lai tas, ko mēs rādam, interesētu lielāko. Tev ģimenē droši vien ir kāds, kam sports ir pilnīgi pie kājas, vai ne? Jā. Nu, lai tas ir, lai viņš negribētu pārslēgt prom kanālu. Lai es nestāstītu viņam tur baigot ar metienu realizācijas precizitāti, baigot ar neiet detaļās. Man tāpēc arī tas jautājums, man liekas, ka nav sajūtas dažbrīd, ka, nu, nav publikas, ka
ka neinteresē cilvēkus. Es paskatos TV reitingus un tad baigi miers. Tā kā es zinu, kad mēs esam skatītākais raidījums valstī, tad okay. Čils. Nē, es tikai jautāju. Nē, nav tā. Kādreiz... Tā kā pret, pret Die Hard sports fanu, nē, nu, protams. Nu, jā, ka tu dažreiz runā un tu domā, bļā, viens šitas tur notika 6 stundas atpakaļ, Barcelona tur vinnēja man, kā... 900 sekundes man patīk daudz labāk kā vakar sporta ziņas pašam, jo. Tāpēc, kad es, nu kā, es zinu, ka cilvēks ir tikko, ja viņš man skatās, viņš ir tikko piecēlies, un es viņam stāstu, kas ir noticis, ko mūsēji NHL izdarījuši, ko mūsēji NBA izdarījuši. Un tu uzreiz parādi Balcers golījums un kā viņš ir, lai tev nav jāčekrējas viņam parādu svaigo. Ja viņš ir man ieslēdzis no rīta, labi, iespējams, viņš liekot klucu uz podu ir redzējis to highlight, bet diezgan liela iespēja, ka nav. Tad man ir tā sajūta, ka es viņam iedod to svaigo. Vakara ziņas, vai tāds ir sajūta dažreiz, ir tas, nu, tas laiks ir sketchy. 8:30, piemēram, arī šovakar stāstīju ziņas, un, nu, tā kā puse no ziņām bija par to, kas tagad notiek. Vēl nav beidzies, nē, bet tas notiek tagad, un es zinu, ka, ja kādam interesē, viņš tāpat to skatās. Pa, tagad nu, laivā varbūt. Tāpēc. Par ko jūs tur redzat? Nu, par to, kad, kamēr mēs te rakstam raidījumu, Aivars iemies kaut medijānu mistisko iekšā atkal. Kam? Nu, tā ir Andersons ir... Kas ir? Andersons ir medijāna. Šeit ir medijāna. Kurš valda vadlaušos? Tobiš... Komandas, kuras spēlējušas vārdlaučos un vidējais apmeklējums, mēs esam apstiekuši RFS, paldies. Nopietni? Jā. bet jūs neesat, nu, mums vide... pateic, ka viņš apsteidz RFS, bet es redzu, ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 komandas. Es nesapratu, es to grafiku nesaprotu. Tā kā trešās līgas, kas parādījušas. es nerabīju to grafiku, bet pagaidām iztās, kad, nu... Ā, Valdlaučos. Tad vienkārši runa ir par to, kas ir spēlējis Valdlaučos jā, jā. RFS. Ar nu, reiku, Liepāja ar RFS ir spēlējuši, tāpēc Liepāja ir pirmajā vietā. Varbūt tā būtu, jā. Flexis. Flex. Jums ir face-offs. Jums ir sporta ziņas. Kāpēc vēl vajadzēja Flexi? Tev tā kā nepatīk, kas ir Flexis? Vairāk informāciju dodam. Nē. Mums ir ko runāt. Kas ir Flexis? Sāksim ar to, ar ko atšķirās Flexis. jā, un ar ko atšķirās raidījums Flexis no face-off. Vai tu esi ievērojis? Viesis jums ir. Nu, tas nav pats spēcīgākais arguments, bet... Studija skaista, nu vienkārši top. Nu neaiztiec vēlreiz Rihārdu. Kas tev pret Rihārdu? Nu, uzēdies, viņš ir tā otra, tā lielā cilvēka. Viņš kaut ko tev izdarījis ir, es nesaprotu. Kāpēc? Nē, grumums. Tu vajag par to dizainu visu laiku. Nu, tieši tāpēc, lūdzu, nu, tu gribi vajadžo, lai tev sadarbojās saņemies. Sorry, Džeki! Es ir Flexis Google, ir Flexis angliski, Flexis ir akumulātori, Makita, cenas, SSLD. Nu, mums ir viss tajā visā. Tu esi Gold 3 cilvēks un tu nezini, kas ir Flexis? Es neesmu vairs Gold 3 seriāls ir beidzies. Seriāls ir beidzies. Viņam redz pa sezonām dalās. Redz, saists ir tā, ka face-offs ir hokejs. Pamatā. Jā. Mēs, protams, paņemam vēl kaut ko klāt aktuālo, bet pamatā tas ir hokejs. Cipreiz kā sports podcasts. Daudz pārkāpjumu, bet cipreiz pārkāpjumu mazāk. Ļoti labi, kad ar tā Mēs to samazinām, tāpēc mēs sapratām, ka tas vairs nav aktuāli. Un, hokejs ir tomēr svarīgāks. Hokejs ir numur viens. Viņiem ir grūti saprast. Mēs ēdīsim Svetlānas, neuztraucies. Kā mēs smējāmies? mēs arī smējāmies, viņš ir tās. A jums bija doma, ka šito saistīs kaut kādā veidā, ne? Bet, viņš man svaga greisirdīgs. Tā, ka tavas ievietu, ka Svetlānizējas nav tik vienkārši. tas bija tagad. Tas bija ļoti labi. Tas bija tiešām fantastiski. Un vēl tas cepums ir mūsu ģimenes mīļākais cepums. Bet tas cepums ir labs cepums. Tas nāk no manis, jā, es teiksim. Sāk godīgi. Nē, pasiek godīgi. Kāpēc cilvē vai apēc Svetlānas cepumu? Dear God, Kaspar. Cepumu. Ar vienvēr sakot, tāpēc pabeidzot par Flexi. Flexis ir globāls sporta raidījums. Mēs ņemam visu pēc kārtas un, nu, jā, tas ir Tā bija citādāk. Jūsu doma, ideja, vai tas Nē, bija tas nostādījums? Nosaukums ir mūsu, bet pārējais nav. Nosaukums ar to flexot? To nav. Nē, mums bija Nē, nosaukumu tu izdomāji. Nē, es zinu, jā, ka jā. Es izdomāju, bet es nezinu, kāpēc viņi izdomāja. Vienkārši mums patēja, Džeki, jums tas bija laiks, kad LNT likvidējās. Un nu tad bija tās pārunas, kad sauc visus pārunām un tagad teica, kā dzīve būs tālāk. Mums ko jūs varat piedāvāt, ja? Nē, nu mums ar Tomu teica, tā kā mēs gribam jums atstāt sporta ziņās un mēs gribam jums TV6 iedot raidījumu par sportu.
Nu, krūti, nu, bērnu, tev iedo televīzijā raidījumu par to. Do čurp, vai ne? Un tā, nu, tāds arī tika realizēts. Un tad es, nu, jums ir jāizdomā pašiem nosaukums. Man, es nekad mūžā nevienu nosaukumu nesu. Es nevaru to izdarīt. Man nav tas iespēja. Man tur nāk viss ārā. Vinskom Barbaka podcasts. Tā, tas ir mani kriesti. Iedomājies TV6, kur ir prāvnieks un Vinskis un Vinskis piedāvā. Mums šādi atgriežamies. To man bija vairāk. Bija kaut pats mit vairāk. Jā, viņš tur daudz ko sasūtīt. Marketings paņēma Flex, palika ar Flex, bet man patīk, ka tur ir laks. Bet tā kā atgriežoties pie Dvinska un Barbaka podcastu, uz tā, nu kā mums studijā stāv tas Flex lielais, nu logo. Un tur, tur ir Flexis un apakšā. Ar Dvinsku un prāvnieku. Tas tā tava daļa, ja? Jā, tas palika, jā. Nē, nu, bet tavs jautājums bija, kas ir Flex un kāpēc ir Flex? Kā radās Flex? Nē, nu es saku, nu, TV3 grupa. Viņš izdomāja Flex, viņš apakšā to uzrakstīja. TV3 grupa pateica, vajag raidījumu par sportu, Džeki, jums ir jātaisa raidījums par sportu. Klausies, cik vispār tādu raidījumu par sportu mums ir Latvijas televīzijās visās? Televīzija? Nē, pagājāt, nu, sporta studija ir vienīgais. Sporta. Nē, nu, labi. Nu, tā labi, jo Flex ir Go 3, tā ir veco cilvēku sporta, ir eksa. Vispār Latvijas vispār televīzijas raidījum kanālos. Nu, televīzija. Ļoti maz. Nu, televīzijas, saka sports studija tikai, televīzijas kanālos ir tikai sports studija. TV4, ko mēs varam paņemt. Nu, eksa nu, vienīgi, nu. Futbola bumbas eksa. Futbola bumbas nav arī. Ah, ok, nu. Bet tas nav pat tādu aktuālā, tas tāds... Tas dokumentālo. Bet zini, kas ir interesantākais Flexim? Flex TV 6 bija vienu sezonu. Na kādu sezonu? Tas bija nu, pat pussezonu. Līdz, nu, jā, nu, COVID-am bija trīs nedēļas. Viena no pēdējām epizodēm bija Ludmila Vīks un tā ir tā bija visskatītākā epizode. Ir infektologa. Nu, Ludmila Vīks ir rāt... sporta raidījumu. Stundu! Bēm! Kas notiks? Kas ir sports notiks? Tu saslim vai? Man balss pazuma. Es domāju, viņš vieniem jautāja. Saslimi? Nē, bet tas bija tiešām nulles pacients. Nu kā, mums ir tikko sācies teļu kā jauns redzījums. Nu, viņš sākumā arī bija tāds bišķiņ raf un, nu viņš bija raf, nu kā, mums tur arī bija satraukums, tā, mēs nezinām, nu kā teļu kā redzījumu uztaisīt, vai ne? Un Toms saslimst un sākās Covids. Un, nu labi, viņš neslim, nu ne ar Covid tu saslim, bet tu saslim vienkārši. Es vienkārši man regulāri balss problēmas ir. Tev pavasarī parasti jā, tā ir. Jā. Un Covids ir sācies, un es domāju, bļēns, ko darīt, un kaut kas tur pasaka, nu vajadzētu, nu varbūt kaut ko, kas zina par slimībām, un tā kā paņemsim pa sportu kaut ko. Labi, jā, mums Toms Circens, TV3 sporta vadītājs, saka, nu, man liekas, ka viņš bija tas, kas teica, es tur aptuveni zinu no RSU, tur infektoloģe Ludmila Vīksna. Un mēs sarunājam ar viņu to raidījumu. Nē, raidījums bija tiešām labs, jo es biju sagatavojis, viss bija labi. Kurš ir fakt čekers tā kā pirms raidījuma, kurš īši kaut kādas lietas? Fakt čekers. Mēs pasakam faktu un tad pārbaudam. Bet nē, ar Ludmilu tiešām, nu es tā kā biju sagatavojies tā pa čotku un tā tālāk. Un bija normāli intervija ar infektoloģi Covid sākumā, vai ne? Tas bija karstais temats. Tas bija karstais. Nevienam nebija tik ilgi intervija ar infektoloģi Covid sākumā. Mēs iefilmējam 5:00 vakarā, viņš ir ēterā. Par Trajanski vēl viens nezināja. Par Trajanski nezināja. 9:10 viņš ir ēterā TV. Seši nākamajā rītā, man ir 900 sekundes, un viens no operatoriem man saka, eju, es nezināju, ka tev ir tas baigi labais talkshows TV sešiniekā. Kāds talkshows? Viņš saka, ar infektoloģi tik labas intervijas. Tu intervijas tur taisīs, vai ne, TV sešiniekā? Nē, mēs par sportu ar to. Pēdējais raidījums. Aptuveni, jā, jo sākās Covid. Tas bija pēdējais. Arī jo tas sākās Covid. Skaisti. Bet atturējās, tad teicam, Džekim, sporta nav, es arī nevaru tomēt. Bet īstenībā Covid laikā, ja godīgi sporta ziņas, daudzi teica, ka bija baigi interesantās, jo viņas bija pilnīgi citādākas. Mm-hmm. Baltkrievijas čempionāts. Nē, mēs darījām savādāk. Nē, kas atceļās, kas notiek, kas varētu būt, kas var mainīties, mēs pilnīgi citādāk taisījām. Tas bija viens. Un otrs, nu, patiesībā, ja sports jau visu laiku notiek, tev ir vai nu sporta ziņa kā aktuālais notikums, vai arī tas, kas notiek aiz skatuves, apmēram. Un tagad bija tik daudz notikumu, kas aiz skatuves notiek izcelti priekšā, tāpēc tie bija galvenie. Un tas bija man atkal likās, tas stāstījis to, ko mēs darījām 900 sekundes. Oh, dieru! Jo mums 900 sekundes, sporta dzīve ir apstājusies, nu mums no rīta ir trīs sporta ziņas. Ko stāstījis trijās sporta ziņās? Producentam mums iemet ideju.
Varbūt jūs izdomājat kaut kādu sporta, tā kā, ko cilvēki var darīt mājās sportu, un arī mēs studijā pārbaudīsim. Un mēs tur... Kā vingrot mājās, kā strādāt vingrot? Mājās? Nē, mums bija viens, kur mēs ar sportistiem, nu tā kā, viņi mums atsūtīja vidīgus rītaros. Tas bija viens, ko mēs laidām. Visi zvaigznes nāca. Nē, tas bija foršā, bet tā kā nu, viss lielākais, kas man likās maksimē. Bezpriģels vienā brīdī, kad man likās. Kad tas ir palīdz pa bezpriģeli, ir tad, kad mums bija jāorganizē kaut kādas sacensības studijā uz vietas kolēģiem. Tas iet ēterā? Nu, protams, ka tas iet ēterā. Laika ziņas versus ārzemes ziņas! Mums bija laika ziņas pret ārzemes ziņām sportiskais izaicinājums. Tas ir, kad es nav nezinu, kontenta. Jā, kad nav tur jāizdomā. Un tas, kas man ir iespiedējis atmiņā, ir tā, kad es viņam liku salosīt papīru lidmašīnu un mēģināt miskastēt rāpēt. Sporta ziņās šodien. Sporta ziņas. Tās bija sporta ziņas. Vai labas atsaugt. Barbaks un Dvinskis. Nē, Barbaks un Dvinskis bija labs. Nē, nē. Tas ir tā ir klasika. Bet man tik daudz labas atsaugums tajā laikā nāca, ka tas sporta ziņas bija tā kā pilnīgi kaut kas cits. Visi sēdējuši, rēkuši, kaut kāds pilnīgi tūk, tad tur notiek. Ko izdomās vēl tagad? Man ir paļauj grāmatām galda tenisu sāruči. Man par to laiku ir tāds, ka nekas vispār futbolā nenotiek. Bet Baltkrievijas čempis gājums priekšā. Ko tas nebija? Tas laiks, kad, nu, tas īstais... Nu, valsts galvenais infektlos bija viņa. Kad tu reizi trīs dienās eji veikalā tikai, kad tu eji pastaigā ar ģimeni tikai mežā, un tad tu sēdi, tur nezinu, trešdiena, viņi spēlē vienos dienā, un tu vienkārši saproti, ka tu sēdi. Bet tur arī atrāt, kur skatīties? Jā, toreiz vēl man bija tas IPTV vai kā, kur bija... Nelegālais, jā. Un Baltkrievis čempis. Un es sēžu, skatos Baltkrievis. Tas bija arī laiks, kad vienīgā, vismaz man vienīgā reize, kad es sporta ziņās par Counter-Strike stāstīju. Tās bija skarbi. Un es, bet tas ir bizīs, tas ir normāls sports. Nē, es ir viena liela problēma. E-sports ir huiņa, grijāns. Nē, e-sports nav huiņa. Man bija starp cilvēkiem studijā jāpiedalās, kur bija tēma, vai e-sports ir sports. Es arī biju tādu rādījumu. Un ko tu teici? Kāds bija tavs viedoklis? Sports ir sports. Es saku, ka ir sports. Ir sports. Bet nu, es ieliku sporta ziņās un Brokijs toreiz kaut ko izcēlu, bet video inženieris iemontēja, kur viņš tieši ar nazi, tā kā vienu pagalvu. Tas video inženieris, viņš pats to kontriņu. Viņš zina, kas bija labākas. Tā bija arī viena no retajām reizēm, kad ar lielo ziņu producentu, nu, viņš atnāca pie manis un klausies, Kaspar, es tā kā saprotu. Jā, latvietis, jā, daudz naudas vinnēja. Ok, ziņa, jā, jāstāst. Bet varbūt nevajadzēja likt video, kā divas galvas pēc kārtas nogriežu. Nazīt, bet tie, kas zināja kontra, tie saprata. Tie novērtēja. Tur citi cilvēki saķēra galva. Jā. Nu, tur, jā, tas bija viens no jocīgākajiem. Vēl bija pirmā formulas, ap citu, bija tas Air Racing Sim kaut kāds arī. Nē, viņi bija tie, kas varēja izmantot. Un parastie džekbrosi. Tas bija labs, jā. Nē, nu parastie džekbrosi arī top zvaigznes. Nē, jā, ko? Leclerc bija labāk. Norris brauc. Leclerc un Norris bija labāk. Džeki, mums ir tuvais Ziemassvētku lēnām, bet tuvojās. Un es tagad sapratu, ka Gromulu piedot lūdzu, te divas cepures. Es izmantu, domāju, kā Rikards jūtīsies, ka jūs viņu neuzveicinājāt. Tu tik pilns ar uzlīmēm. Cik kā, dāvana samīgs, lai zeķēs, ja? Mēs te vēl viskaut kas vēl tev. Jā, jūs šo paņēmā no fantogrāmas. Oi! Viskaut kas un arī cepurītas ziemā, jenu gadījumā. Tā, ka mēs disku golfu iesim spēlēt. Nē, nākošais face-offs šajās cepurēs, jums kungs. Disku golfs būs ātrāk nekā face-offs. Richard Gromul, nu tu neapvainojies, es tevi pasaukšu individuāli. Atsevišķi. Individuāli. Viņš var nopirkt. Viņš jau esam oligārkas. Man Gromulē mīļākais video, viņam ļoti labs saturs, lai nebūtu tā, ka es domāju, ka es viņu heitoju. Nē, šeit bija ļoti labs saturs ar to basīku. Tehnics Rikards sociālajos medijos ir Gromulē. Es kā idiots pusotru minūtu skatījos, kur garšo aperols labāk Latvijā vai Francijā, kur viņš paņēma mutē. O, atkal slikti sanāk par Gromulu, paņēma mutē. Aperol paņēma un šī bija video ļoti labs. Tā, jūsu rokās, kurš no jums ir pats veiksmīgākais? Toms. Kur tu tā? Tas gan bija ātri. Es vienkārši zinu, ka viņš ir veiksmīgāks.
tu spēlē Latlato. Es domāju, ka es haļafčiks esmu. Izspēlēsim tādu pašu cepuri starp mūsu Patreoniem. Liels paldies Patreoniem, kā atbalstat arī šajos, es domāju, daudziem. Arī saņēmu rēķinu, ja? Jā, saņēmu rēķinu. Mēs varēsim jums arī uzdot jautājumus, ja? Protams, jā, protams. Droši. Pēc šis cepuris. Kas man te jādara jau? Viens no mūsu Patreoniem. Tādu pašu cepurīti, kā jā. Tu laimēs. Manējo tieši. Nē. Oskars! Vienkārši Oskars! Vienkārši Oskars! Mums tikai viens Oskars sanāk. Oskar! Jums ir, nu te ir rīktīgi daudz. Te daudz, bet... Oskaram reāli pabeidzās. Tas viss ir ar roku rakstīts. Jā, tas ir Aivars. Tas ir izgrēzīts. Labi, šis izgrēzīts. Mēs Renāru Krīgeru izspēlējām. Un tikpat lapiņu viņš izgrieza. Viņš Renārs Krīgers ir LFF darbinieks. Un viņš ir mūsu Patreons. Un viņš izdomāja, ka tipa vajag viņu patraļot, ka viņš, nu, vod būtu prikols, ja tu pats sevi izvilktu. Viņš izvelk. Renārs Krīgers. Labi! Nopietni! Mēs vienkārši redzam, viņš otru. Ah, jūs super! Es saku, Aivars, tev nav kur Aivars ar roku. Renārs Krīgers, Renārs Krīgers. Pilns cepuri piekrēsīts. Labs. Labs. Jā, bet par Patreoniem man ir tā kā... Davai. Kas ir tas, ko jūs Patreoniem iedodat ekstra? Jo mēs ar to arī esam domājuši, vai mums Faceoffā vajag Patreons vai nevajag? Mums nav. Nē, šito grīzīs labāk. Vai griezīs laukā, jo neko nedot vai ne? Jo man ir līdzies, ja cilvēks no savas kabatas iedot peso, tad vajag arī kaut ko pretī. Mums nekad nav bijusi tā pārliecība, ka mums būtu laiks radīt vēl papildus. Es mēģināšu atbildēt. No paša sākuma mēs arī to redzējām, tā kā tu saki, un tā laikam ir vispareizāk. Likām... sākās vēl Patreoni, kad es biju viens, kad es filmēju par futbolu. Un tad es liku, viens bez jums, es domāju. Es liku vlogus nedēļu ātrāk nekā YouTube. Nu, to bišu viņi pirmie varēja noskatīties. Jā, tas bija. Tad mēs sākām to pa pāris kausiem pārdēvu. Nu, visu tur pamainījām. Tad mēs taisījām arī, laikam, dažus tikai speciālus streamus Patreoniem, kad tikai mēs ar viņiem, kas ir, nu, nav YouTube. Nu, dzīvajā tā kā. Dzīvē ar viņiem runājam. Tad Aivars kaut ko lika, bet tā īpaši, jā, mēs uz to tā skatāmies, ka, nu, cilvēki atbalsta mūs tāpat nevis Batīko kaut kāda... Batīko daļu? Jā, nu, tas kontenta kaut kāda sekla. Nu, arī partijā, nu, cilvēki zero partijā, nu, arī. Kristian. Nu, tāpat, viņi neprasa neko pretīgi. Kristian, nu, lieta, kas ir... Tu mīļā naivā sirds. ekskluzīvā lieta ir viena. PPK, Patreonu čats, nu, 260 cilvēki. Jā, WhatsApp čats. No kura es esmu izgājis un viens nepamanīju. Jā. Neviens nepamanīja, ka es izgāju. Bet tur tikai pagāja WhatsApp čatam. Tu jūt aktīvi. Griezti. Izrādās, ka nav. Bija griezti 257. Kāpēc? Mēs arī... Ir griezti, bet viņi palielināja. 500 kaut kādu palielinājās. Okay, okay. Nu, un tur ļoti pēdējā laikā toksiski viss notiek. Bet tas ir labi, jo tas ir sezonas beigas. Sezonas beigas. Katram savus kreklas tuvāks tā kā un aiziet tā kā. Tur mums ir visu komandu fani. Tur ir kluba darbinieki. Tur bija izlases spēlētāji, laikam tagad neviens vairs nav palicis, un tur tā viss pa viļņiem. Tā kā aizgāja prom, vai viņam karjera izlasē beidzās? Nē, Tobers un Dubra bija čatā. Guķa ir, Guķa vēl ir, Gutkovs vēl ir. Lasa laikam droši vien. Bet labs jautājums, starp citu, jā. Es domāju, ka šeit mēs varētu labāk, bet, nu... Laika ir tik. Nē, es saprotu. Nē. Mēs kādā, mēs ar Tomāru par to smadurs. Ka mēs ārā runājām, mēs mazā pauzītē. Es saku, no to, ka mums, man ļoti patīk vlogi, kas mums pagājuši bija tā kā, no... Ka mēs braucām, esam vlogus vispārējais. Un šo sezonu reāli mums tas FK, PPK. Nu, rezultāts būs, jo tā būs tā... No 1. decembra TV4 būs... Cipa dokumentālā filmiņa, mūsu dokumentālā filma, ko Aivars montē nabadzīšu visu laiku, jo mums tagad resursi nav, ja. Būs reizi nedēļā, būs viena sērija, 26 minūtes aptvērīt par to, kā no idejas, kā mēs sēšam pie galda, varētu uzsēst komandu, jā, varētu, un kā tas viss iet cauri. Jūs negribat hokeju komandu? No 1. decembra. TV4. Bankas pēc, tad. Maigo pieči tad. Tu pats teici, futbols lēts, ekonomisks sportveids. Bet es biju daudz, ka šo lētāks. Futbols? Futbols būs lētāks.
Nu, man man patīk, ka Netflix ir ļoti labi salicis kopā to, viņam tagad nāk ārā tā doķena par korupciju. Par FIFU, jā, pirms pasaules sečiņas. Nu, nē, tas parāda, ka viņi ir neatkarīgi un ka viņi pašā, pašā trāpa. Es nezinu, es domāju, ka neko labāk neskatīsies kā šo Netflixā. Par, par tā, kad viņš nāk ārā? 12. 12. Tieši pirms pirms. Nu, pre, nu, pirms. Jā, bišķiņ pirms. Tā kā ar drētis ir vārdu. Jā, viņi mācās. Šīs būs tikai. Es jau vienu tādu noskatījos par FIFU YouTube ir arī diezgan ok. Netflix arī bija par to Butler, ne Blatter, Butter. Kā mēs... Labi, dāvanas izdalītas. Es gribēju pajautāt jums... Kur aiziet stolīt? Nē, tādu jautājumu. Jūs jau zināt? Mēs, piemēram, skaties, mums daudzi jautā, kāpēc mēs to FKPPK izveidojām. Jums nav tā, ka... Gribās kaut ko jaunu, kaut ko pamainīt raidījumā, formātu... Par Face-off, jā? Jā, par Face-off es runāju. Ko, kā jūs vispār redzat sevi tur, nezinu, pēc gada, pēc diviem? Ko? Atbildam pēc pauzīt. Ā. Nē. Es šīs tapčurā. Šo negriez ārā. Šito atstāju. Lūdzu, negriez to ārā. Jo es šīs tapčurā. Ja tu zināt, kā Face-off mēs nevaram iesākt par 20 minūtes. Ai, man tur vajag aiziet uz poda. Labāk aiziet uz poda. Tā, kur jūs tos pirkstiņus likāt? Saliekat kopā un pasakat, pārtraukums beidzies. Pārtraukums beidzies. Tā, paga, par ko mēs runājām? Es tad tagad aizmirsu, tagad pauzīte bija. Bija jautājums par to, ka... Ā, kā jūs sevi redzat? Jā, vai gribas kaut ko pēc jaunu? Pēc gada diviem, jā. Nu, vai jūs tā uzskatat, ka varat turpināt maukt, vienkārši par aktuālo saukt, tur vienreiz mēnesī jums, laikam, viesis ir kaut kāds, nu... Tas ir tā. Mums nav, mēs iemums ir solījumu tops, mums ir solījumu tops, ko mēs nepildam, un... Nē, mēs šo un to izpildam. Nu, tas kādreiz notiek. Vai, nu, kāds ir jūsu solījumu tops? Nu, vai, tas, tas, ko mēs esam izpildījuši, Toms uz 3000 subscriberiem apsolīja vārds ar gekipējumu topu, to jā, mēs izdarījām. Tas sēdēja, jā? Nē, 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 viņš vienkārši sarunāja, ka mēs jau smukāk, top 5 labākiem. Man liekas, smukākie, visstilīgākie, kas jau ir bijuši. Okay. Tā kā, nu... Man liekas, ka Svetlā nēšana arī bija kaut kāds... Nē, tas bija tāpēc, ka tev bija liela mūti vienkārši. Tu baigi atļāvies. Nē, bet labi, tajā vakarā... Cik tu pateici, 10 apēdīs? Es varētu apēst 10 fingrāšu tajā vakarā. Tā frāze, kas tur varētu būt tik grūzbīgi? Ak, Dievs! Dan! Viss! Es Es trīs cik ar apēc, es divas, trīs apēc? Es nezinu, es arī necik tur neapēc, bija vīlies pats sevi. Nē, labi, tajā, ma, es zinu, kāpēc man tajā vakarā gāja tik slikti ar Svetlanām, tāpēc, es ka es cukurotas dzērījums. Cukurotas dzērījums. Pārāk daudz neizrunājies. Nē, es nezinu, cik var Kaspars viņus apēc, bet cukrotam dzērieniem. Jā, komentāros rakstīt. Bet vispār tas, ka totalizātori kantori, kā tāda stafka pastāvēja over under Kaspars Dvinskis apēdīs 4,5 Svetlanas. Tas bija brīnšķīgi. Tas bija, nu ček dzīvē, ček. A jums bija info par to, ko lika vairāk, cik salika vispār? Mums pateica, man kaut ko teica, es neatceros. Es zinu, mums sūtīja cilvēki, kas man daudz atsūtīja apsveikumus, paldies, ka neapēdīs, zināja, ka neapēdīs, bišķiņ nopelnīja naudiņu. Un tad bija draudi. bet bija arī tos zinu, tu mīkstais, tu nevarēji apēst, tu mēs klauns. Vai mums tagad izdomājam, ko jūs šo sezonu ēdīsiet? Mums jau tur bija variena par sushi, kaut ko, kas tur kaut ko pateica. Lūsiņš jau tur pa vidam kaut ko sāka rakstīt. Piecas cheeseburgerus ir viena, man liekas. Bet nē, bet tavs jautājums ordinālais bija par, jā, vai mēs par hoķīti. Nē, mēs tev, nu, hoķīts ir Latvijā, būs Latvijā, patīk latviešiem hokejs, un kamēr mēs viens otram neapniksim, tikmēr varētu. Man mazliet citādāks jautājums, nevis pilnveidoties, bet pamainīt kaut kā formātā, varbūt vairāk logo. Čik tas no situācijas tas jāskatās, ko cilvēki grib, un tas ir, labi, tas, ko tu vari vēl izdarīt, ko tu vari dot arī klāt, jo skaidrs, ka ir kaut kādas tur idejas, ko varētu vēl tur, zin, vēstures, zin, kā, mums jau arī, mums arī vajag gribas kaut kā, taisīsim vlogus, nu tur brauksim, darīsim. Zemgalu aizbrauksim, brauksim uz Zemgalu, braucam uz Zemgalu, Kasparam jākomentē Eirolīgu, nekur mēs nebrauksim. Jā, mēs braucam braucam tur, braucam nē, to futbola virslība. Mums ir mums viss kaut kas. Tā ir atbildēt bieži šobrīd, kad jautā, jo, nu, ļoti, es arī saprotu cilvēkus, ka tie vlogi ir ļoti forši, ka tu tur parunājies ar daudziem cilvēkiem, tu parādi no iekšienes, ja vēl tu ieeji tur viesties. Tas ir tāds dzīves formāts, man pašam patīk. Nē, tas kontents ir baigi labs, jā. Bet cilvēki dažreiz nesaprot, jo mēs esam trīs, tad sanāk, ka tajā dienā visiem jābūt brīviem, jā. Tad tev jābrauc, tad tev jāfilmē, tad vēl arī monta
cilvēki, es domāju, nepieļauj. Nē, nu, skaties, mums jau ar tas grafiks ir diezgan skarbs. Kaut kad ir skarbāks, kaut kad ir netik skarbs ar Kasparu, piemēram. Nu, Kasparam arī noteikti šodien ir Eurolīgas nedēļa, ne? Protams. Nē, sāksim ar to, ka tev rītā pēc 6 stundām. Jau jāsveicam Latvijas tautu, tieši tā. Visi izmoži gāja jau ģimeni, kas kopā. 3 rīti šodien, vai ne, ir vakarā ir... Tas sāpēs no rīta, šo es atcerēšos no rīta. Sveiciens visiem izņemot žagāļu. Jā, ģimene, kas neskatās. Tā, šobrīd sanāk, ka tikai mēs panorāmu skatāmies. Tā sanāk šobrīd. Reiz 4 hoķi vakarā, vēl 2 ziņas jāpaņem, ir tur vēl kaut kas pa vidam izpelt. Tā kā, nu, diezgan jau saspriens grafiks, lai aiziet. Un arī mums ir, kā, mēs atspoguļojam sportu ar Kasparu. Tas nozīmē, ka mēs vakaros esam aizņemti. Kāds parasti sports spēles notiek? Brīvdienās vakaros. Vakaros un brīvdienās. Jā, jā, nu redz, tā kad ir... Lab, man tādā ziņā ir varbūt bišku pavēsies. Man sestdienas ir brīvi, nu, nosacīt brīvs. Es varētu teorētiski braukt sporta notikumiem Latvijā, bet tā gribās taču arī meitām. Ģimene, es gribu ar meitām patusēt, jā. Bet... Un disku golfu spēlēt. Un disku golfu. disku golfu es esmu atradis tikai darbdienās. Diska golfu es iepazinu, kad filmēju starp citu vlogu par Tallinas klubu Levadija, un viņiem bāzē, viņiem tāda forša bāze, un viņiem tur pa visiem, tur pat futbola laukuma stūrī stāvēja, vēl kaut kur, un viņi tur, kad darīt nav ko, es pirmo reizi tad sāku to mest, un vienīgo. Mest bet tu gribētu šo frāzi, bet tu gribētu, bet tu gribētu vēl? Gribētu vēl. Tu gribētu. Labi, mani, Džeki, man jums ir jautājums. Es ar disku golfu aizrāvies riktīgi. Tā, tas nav tā, ka viņš ir aizrāvies, viņš ir vienkārši pazudis viņā. Es esmu pazudis disku golfā. Man uzrakstīja, man vairāk Latvijā, kas izplāda disku golfu, ir uzrakstījuši, tā kā, nu, reku sadarbības piedāvājas. Kad būs sporta ziņās? Es esmu stāstījis, nu, kā sporta ziņā. Es esmu stāstījis, kā man veicās. Tāda bija rezultāti, bija 900 sekundes. Tad, kad es meža parka krāsē, ir griesti jau. Kaspars Dinskis... Trāpīja ar pirmo, un to ieliek ziņā. Un ne jau sporta ziņās, bet ārzemju ziņu kolēģis mediju apskatā. Ā, tas vēl ok, es domāju, ka viņš pats par sevi. Pats par sevi nestāstīja, ne. Pagaidām vēl. Tas, ko es jums gribēju pajautāt, tātad, man tagad nāk, nu, teiksim tā, dāvana paciņa. Nē, nu, jau viss ir tā kā sarkot. Pāris šķīvji. Nāk tur šķīvjuši un tā tālāk, viss kaut kas no izplatītājiem. Vai es varu sev saukt par profesionālu sportistu, jo cik es esmu meklējis par profesionāliem disku golf sportistiem. Nu, tur balvu fondu ir, nu, baigi skeķi, baigi mazie. Tur viss piķīt pelnu sadarbībām sociālajos tīklos. Tā kā, ja es tagad man ir sadarbība sociālajos tīklos ar disku golfi, inventāra izplatītājiem, vai es esmu profesionāls sportists? Es gribētu... Nē, tu esi influenceris. Es gribētu teikt, ka... Kā atbildi man patīk labāk? Jā, viņš disku golfā trenējās vairāk iespējams nekā profesionāli sportisti Latvijā. Iespējams vairāk uz komandas sportā. A tev treneris ir? YouTube. TikToks, Instagram šorti. Jau beidzīt, šķēpešanā tas tur... Klausies, es negribu... No Trinidads un to pagalba. Tā kā tas bija Džeks, kas iemācījās mešu ķēp no YouTube vidikiem un paņēma olimpiskajās spēlēs sudrabu vai zeltu. Tā kā devai nevai. Latvijas futbola izlase tā ir trenējusies. Paldies, tu tā kā kosas ej ligā. Jā, bet dažreiz liekas, ka Latvijas futbola izlase YouTube ir tā kā diskonekts. Labi, paldies uz redzēšanos. Nē, es jums gribētu novēlēt no sevis. Pirmkārt, paldies pateikt, ka atnācāt forši pavadījām laiku. Otrkārt, lai jums neizsīkst jūsu mīlestība pret hokeju, pret sportu. Daži Es domāju, ka jūs tā nedomājat, daži sociāldīklos domā, ka esmu kaut kāds ledus sporta veidu heiteris un tā tālāk. Dažreiz patīk paprovocēt, bet ja cilvēkam patīk, tas pats diskabols. Diskabols. Es mīlu visu sportu, diskabols mans mīļākais. Vispār es cienu visus, kur ir bumba. Nē, viņa palika māksla, bija diskabolists. Jā, Jūs sapratāt, vai jau mēs izdodās. Klausim, mēs aiziem kaut kad uz Siguldu pastīties kaut kādu Renes sportu. Nu jau, tu pierādi, ne, ka tu ne, es saku, zin kādu vlogu mums vai visiem kopā reāli. Mēs četratā. Šis ir face of soli un tops jau. Tev ar ragavām, tev sākumā jāiestumju ragavas ir. Mums vajag aizbraukt uz tiem testiem. Ir atvērtie testi vienmēr. Katru gadu bobsleja testi. Jā, kurš ir kāds? Šogad beidzās, bet nākamgad būs. Paga, Zinti var sarunāt, ka mēs izējam viņus.
Ja mēs sarunāsim Zīnu Teikmanu, mēs paņemam disku. Tas ir tas, kurš saka, ka miljardi skatās bobslēdu. Miljardi un miljardi. Okay. Nevis miljardi, bet miljardi. Es miljardi. Neko nesolīšu, bet šis izklausās pēc plāna. Jā, nē, nu, bet tā, reā, būtu interesanti pasīties, kurš no mums var iestumt kamanu labāk. Olimpiskajai izlasē. Un pēc tam ar Bučko lejā no kalna, jā. Un pēc stūrišķi gājies. Vairāk. Tās ir Siguldā sen nav būs. Siguldā laikam bija pēdējais 2000 gadu sākumā. Ko tu stāsti? 2000 gadu sākumā? Jo rīta tur bija. Paldies, ka skatījāties. Paldies. Abonējiet Face of Podcast. Obligāti ar mūsu. Abonējiet. Jā, es zinu. A, jūs domājat, ka nē? Nē, es domāju. Jūs domājat, ka futbolisti dauņi? Un kā mēs visi varam kolā likt? Paldies Betsafam, jā? Jā, un paldies Betsafam. Paldies Čomiņiem. Tā, viņiem nav skatīts. Mēs alu baudām lauva salu. Ā, Džeki, tas salas jums? Jā, pareizi. Tad ir kāls jums. No lauva salas. Tālīdz 30. Tiekamies nākošu otrdien skatīties sportu. Gotrīs. Dzīvi skaisti! Čau, ko viss paldies. Pārdodu Lada. 89. gada. Nē, Dāvids Jansons šodien PPK čatā, jūs taču neesat. Nu jā, neesat. Šeit ļoti daudz pēdējā laikā negatīva. Es gribētu Volkswagen Golf gadsēt. Nopietni, es jūs sāku. Vēlāk es rakstu, ka ķipa rīt RFS pret Fiorentina. Var tādu vēl vien? RFS pret Fiorentina spēlē. Cikos tiekamies un kur, nu, pirms spēles visiem darbi. Es saku, nu, ceru vismaz, ka liepainieki pievienosies. Dāvids Jansons raksta, ja pārrakstīt golfu izdosies, es atnākos.